Drošības labā, tad, kad mūsu draudzes namā paralēli notiek divi pasākumi, tad mēs vienmēr tā noprecizējam, ka tur ir pirmslaulība pārdomu seminārs un šeit savukārt. Mēs esam pulcējušies zem mazliet cita virsraksta. Zem virsraksta, kuru es pieteicu ar tādu lielu optimismu sirdī, un pēc tam būšu godīgs arī mazliet nobijos no tā, cik liela ir tā tēma, ko es esmu paredzējis šodien aizskart. Proti, ko nozīmē sekot Kristum? Ko nozīmē sekošana Kristum šajā 21. Gadsimtā, kurā mēs dzīvojam? Un tas, ko es vēlos izdarīt, ir, kā jau parasti šajās vakara sarunās par teoloģiju, ka vispirms mēs ar jums pārunāsim kādas tēmas, respektīvi dažas domas es gribu no savas puses celt jums priekšā, bet es patiešām ceru, ka šajā vakarā mums būs iespēja arī savstarpējai diskusijai un sarunām, jo man liekas tā ir tēma, kurā ir svarīgi ne tikai klausīties, bet arī piedalīties mums katram ar kaut kādu savu izjūtu un arī ar savu redzējumu. Bet vispirms sākšu ar šo pieteikumu, tātad, ko nozīmē sekot Kristum 21. Gadsimtā. Un kā jau jūs to jūtat, pašā šajā jautājumā ir ietverts tāds zemteksts, proti, ka 21. Gadsimts nāk ar kaut ko jaunu, ka sekošana Kristum šajā gadsimtā, šajā laikmetā, kurā mēs esam, varētu atšķirties no tā, kas ir noticis iepriekšējos laikos un iepriekšējos gadsimtos. Un es gribu pašā sākumā sacīt, ka es lieliski apzinos, ka šāds redzējums, kas saka, ka kristietība un kristīgā dzīve un tas, ko nozīmē būt kristietim, ir mainīgs laikā, ka ir tā, ka, teiksim, šajā laikmetā vai šajā situācijā tas izskatās un tam būtu jāizskatās savādāk nekā, piemēram, pirms gadiem 100 vai 500, Šis skatījums, protams, ir salīdzinoši moderns, ja tā drīkst teikt. Proti, pati šī izjūta par to, ka vēsture iet cauri zināmiem attīstības periodiem un posmiem, un ka šajos posmos daudzas lietas mainās, tā ir tāda samērā jauna lieta, un, protams, ka es apzinos, ka ir daudzi cilvēki, kuriem jau pašā sākumā šāds jautājuma uzstādījums liktos nepareizs. Un viņi sacīt, nu tas nu gan ir viens jocīgs jautājums, jo īstenībā Kristus taču mums ir skaidri un gaiši pateicis, ko viņš no mums sagaida. Kristietība ir definēta ar to, ka mēs varam izlasīt jauno derību, mēs varam iepazīties ar visiem tiem tekstiem un tradīcijām, kuras veidoja kristietību. Nu tad kāpēc jūs uzskatāt, ka mums ir nepieciešams runāt par kaut kādu īpašu, savādāku ceļu vai sakošanu Kristum 21. Gadsimtā? Un tomēr tas būs arī viens no maniem pieteikumiem šovakar. Es uzskatu, ka katrs laikmets, un es gribētu sākumā paskaidrot varbūt savu redzējumu principiālo, katrs laikmets nāk ar sava veida izaicinājumiem un sava veida iespējām. Un šajos jaunajos izaicinājumos un šajās jaunajās iespējās, ko katrs laikmets cilvēkam dod, mēs attiecīgi arī, nu, ja tā drīkst teikt, iegūstam iespēju savu ticības dzīvi un savu izpratni par Dievu un ticību ieraudzīt un realizēt aizvien jaunā formā. Es nevaru izvairīties no šīs iekšējās pārliecības un sajūtas, draugi, ka patiešām katrs no laikmetiem, ko mēs atpakaļ ejot varam izpētīt, ir nākuši ar saviem īpašiem akcentiem. Visā, ko cilvēki ir zinājuši, domājuši, sacījuši un ticējuši. Un līdz ar to mans pieteikums ir sekojošs, ka es nepārstāvu varbūt to vienkāršo to priekš manis skatījumu, kas saka, ka reliģija un ticība un cilvēka apziņa attīstās. Jūs zināt, tā ir tāda ļoti interesanta teorija, kas saka apmēram tā, ka nu, vienkārši ir tāds noteikts stadiju vai tādu posmu skaits, kuram mēs izejam cauri. Un attiecīgi sākumā mēs esam pirmajā posmā, un tad mēs esam otrajā, un trešajā, un ceturtajā. Bet es sacītu, ka mans redzējums mazliet savādāks, ka ar ticību un mūsu garīgo pieredzi ir mazliet līdzīgi, kā tas mēdz būt, piemēram, ar dzīvo dabu.
Un dzīvajā dabā, ja mēs kaut ko varam saprast no tā, kā ir noticis evolūcijas process, un kā mēs esam nonākuši tur, kur mēs esam nonākuši, tad dzīvā daba attīstās apmēram tādā veidā, ka rodoties noteiktiem izaicinājumiem un noteiktiem ārējiem apstākļiem, dzīvie organismi tam pielāgojas, un pielāgojoties jaunajiem apstākļiem, viņi nenovēršam iegūst kaut kādas savādākas īpašības, vai pareizāk sakot, noteiktos apstākļos, zināmām īpašībām ir tik liela nozīme, ka tie indivīdi, kas ir apveltīti ar šādām īpašībām, ir spējīgi savairoties un attīstīties lielā daudzumā, lielā ātrumā. Un tas, ko mēs redzam tādā lielā globālā griezumā, ir viena interesanta lieta. Atvainojiet, ka es tik sarežģīti to mēģinu pateikt, bet doma ir ļoti vienkārša. Mēs redzam to, ka katri specifiskie ārējie apstākļi rada atbildes reakciju. Dzīvā pasaule tam pielāgojas, izveidojot kaut kādu jaunu formu, kādā viņa var pielāgoties šiem apstākļiem. Un, ja šī forma ir tāda radikāli atšķirīga no daudz kā cita, tad mēs varētu sacīt, nu, ir veidojusies būtiski jauna suga, jauns elements visā dzīvības kartē sugu daudzveidībā. Nu, tas nav tik vienkārši, bet nu idejiski. Ir veidojies kaut kas pilnīgi jauns, ir attīstījusies viena jauna dzīvības forma, ja tā var teikt, vai viena jauna izpausme tajā, kā dzīvība pielāgojas. Bet mans galvenais, ko es gribu jums pateikt, ir, tas nenozīmē, ka iepriekšējās formas un, piemēram, tās iepriekšējās sugas, no kurām ir attīstījies kaut kas jauns, ka tās līdz ar to būtu pārtraukušas eksistēt, un būtu kaut kādā ziņā dzīvot nespējīgas un līdz ar to izmiršanai nolemtas. Un šis ir ļoti svarīgs fakts, ja jūs gribat mazliet saprast reliģiskās vides dinamiku, kādu viņš šobrīd ir. Mēģiniet par to domāt, kā par dzīvo dabu. Dzīvajā dabā ir daudzas sugas. Un ja mēs esam biologi, mēs varam uz kartes sazīmēt, ka krokodili bija senāk, piedodiet lūdzu, vai ne, un teiksim, tur kaut kāds zīdītāji ir attīstījušies mazliet vēlāk, un zauri bija vispirms, un pēc tam esam mēs, un mēs varam sazīmēt šo karti, kā dzīvība ir sazarojusies noteiktos apstākļos. Bet, ja jūs aizbraucat uz noteiktām vidēm, kur vēl ar vien ir silts un, kā lai tur nosauc, mīksts un patīkams, Tur jūs varat to krokodilu vēl ar vien satikt, un viņš tur vēl ar vien dzīvo, un savā ziņā, savā konkrētajā vidē viņš jūtās ļoti labi un ir ļoti konkurētspējīgs, piemēram, ar jums, kas salīdzinoši varbūt it kā esat evolūcijā gājuši mazliet uz priekšu, vai ne? Arī tīri no tāda zinātniskā viedokļa skatoties. Līdz ar to dzīvā daba nevis iet cauri vienam taisnvirziena plānam, kur tagad ir krokodils, un tā krokodils pamazām apauga spalvām un sāk lidot, un pēc tam viņš atkal nolaižās lejā, un tad viņš kļūs pa žurku, un no žurkas veidojas pērtiķis un pērtiķi mēs. Bet viņa veido aizvien jaunas un jaunas un jaunas formas, un vecās turpina pastāvēt. Viņas turpina pastāvēt parasti atrodot katra savu nišu, katra savu kaut kādu vidi, lūk šo manu Nīlas upi, kurā vēl ar vienu es kā krokodils turpinu dzīvot. Lielākajā pārējā teritorijas daļā es īsti neesmu piemērots dzīvot. Latvijas apstākļiem, Latvijas ziemē es neesmu piemērots. Bet nu, tajā Nīlā es vēl ar vienu varu dzīvot un kaut kādā ziņā ar to savu šaušalīgo primitīvismu kaut kādā nozīmē ar tādu savu brutalitāti, es tajā vidē esmu spējīgs tīri labi pastāvēt. Un redzēt šo punktu, ja mēs saprotam, tad jūs sapratīsiet, ko es domāju ar sakošanu 21. Gadsimtā. Es negribu sacīt, ka tas, ko es vēlos jums izstāstīt, ka tagad tā darīs visi, vai ka mums visiem tā būtu jādara, vai ka tagad būtu tāds brīdis, kad vecā forma mirst un nāk vietā pilnīgi jauna forma, un vecā ticība iet bojā un jauna nāk vietā. Tā nekad nav. Dzīvajā dabā tā nekad nav. Protams, ka lielās līnijās tā ir. Nu, tādā nozīmē, ka, piemēram, tie, kas ir piemēroti, tie organismi, kas ir piemēroti noteiktajiem apstākļiem, viņi izdzīvos vairāk, ātrāk, labāk un ņems virsroku lielās līnijās.
bet vienmēr saglabāsies arī vecās formas. Un pie tām vecās formas nereti ir ārkārtīgi interesantas, ja? Kad tu paskaties uz to krokodilu, viņā ir savs šarms, un jūs saprotat man pareizi, tas nenozīmē, ka krokodils ir slikts, nu nekādā ziņā nē. Un mēs nevarētu sacīt, un mēs nevarētu teikt, mēs esam labāk nekā krokodili, un tāpēc, ka esam mēs, tāpēc krokodili vairs nav vajadzīgi. Nē, īstenībā Dievs šo pasauli radījis apbrīnojami dažādu, un viens no tiem dažādības izpausmes veidiem ir tieši tas, ka rodas aizvien jaunas idejas, jaunas formas, vecās meklē savu vietu tajā. Meklē savu vietu pasaulē, meklē savas nišas pasaulē. Un tāpēc, miļie draugi, es gribu pašā sākumā sacīt, ka vienmēr mūsu vidū būs un paliks cilvēki, kas praktizēs kristietību tā, kā to darīja 1. Gadsimtā. Būs cilvēki, kas to praktizēs tā, kā to darīja 13. Gadsimtā. Būs cilvēki, kuri praktizēs to 16. Gadsimta versijā vai 18. Gadsimta versijā vai 20. Gadsimta versijā. Un jūs viņus varēsiet redzēt ir vizuāli. Jo ar kristietību ir tāpat kā ar daudzām citām lietām. Viņa ir sazarojusies, un tas nozīmē, ka šie dažādie formāti, šīs dažādās formas, kurā savulaik ticība ir tikusi ietverta, viņas parasti vēlreiz sacījuši zobiem un nagiem, mēģina atrast savas nišas un atrod šīs nišas. Jā. Līdz ar to vēlreiz teikšu, ka tas, ko es mēģinu šodien jums celt priekšā, nav pretenzija uz gaišo nākotni, tā nav pretenzija uz to, ka tagad visi tādi būs, taisni otrādi. Es vēlos uzdot jautājumu, vai būtu mums iespējams vienkārši godīgi un vienkārši tā no sirds apstāties un pārdomāt, kādai tad būtu jābūt tai formai, tam domāšanas veidam vai virzienam, kurā mums kā kristīgiem cilvēkiem būtu jāveidojas un jāaug, ja mēs par pamatu ņemam nevis 16. Gadsimtu, 13., 4. Vai 1., bet par pamatu ņemam to, kas mums ir zināms un redzams šeit, 21. Gadsimtā. Kādai, manuprāt, vajadzētu būt, vai kāda varētu būt tā kristietība un tā sekošana Kristum, kas ir raksturīga mūsu laikmetā? Draugi, vēlreiz teikšu, vienmēr būs cilvēki, kuriem patiks, teiksim tā, nu jūs esat redzējuši tāds, kuriem, nu piedodiet, ja kāds ir iesaistīts tajā, tas nav nekas, nekāda mazākā mērā ironija, ja, bet vienkārši, kuriem patīk, piemēram, noteiktās svētku reizēs, uzvilkt, teiksim, bruņinieku bruņas, izgatavot zobenus un taisīt turnīrus viduslaiku piļu drupās. Un paralēli vēl kāds spēlē viduslaiku mūziku. Jūs zināt, tad ir entuziasti. Ir cilvēki, kuriem patīk, piemēram, tajā laikā nevis viduslaiku pilīs taisīt turnīrs, bet, teiksim, uz kādu kalnu realizēt senlatviešu tradīcijas. Jūs saprotat, tādā pašā veidā ir cilvēki, kas staigās noteiktos viduslaiku tērpos kristīgajā vidē un teiks, ka tas ir, kas ir kristietība, un tā tālāk. Ir cilvēki, kuri vienmēr būs entuziasti, attiecībā uz to, kas viņiem liekas simpātisks. Un, mīļie draugi, vēlreiz teikšu, tas ir ļoti respektabli un katram ir tiesības to darīt. Es tātad vēlreiz jums saku, mēs nerunājam par to. Bet pat cilvēks, kurš ir apģēbies viduslaiku drēbēs un ar zobenu rokā tais turnīru un mēģina iejusties, nu kā tad dzīve toreiz bija, arī tas cilvēks pieder 21. Gadsimtam un neizbēgami viņa domāšana ir ietekmējusi daži vēsturiski posmi, kam mēs visi kā civilizācija, kā kultūra esam gājuši cauri. Bet pirms vēl es par tiem posmiem runāju, vēl viena piebilde pie tās dzīvības formu dažādības. Redziet, kā daži pētnieki to labi norāda. Viens no iemesliem, kāpēc mūsdienās mēs piedzīvojam tik ļoti lielas sadursmes un konfliktus dažādu reliģisko grupu, un fanātiķu un tā tālāk starpā, kā mēs viņus saucam. Tas galvenais iemesls ir tas, ko es mēģināju jums raksturot. Mēs dzīvojam pasaulē, kura nevis ir attīstījusies vienkārši, bet kuras attīstība nozīmē vien to, ka tiek ģenerēts aizvien jaunas formas,
kurās tiek realizēta ticība. Tā skaitā kristietība, bet ne tikai. Arī islams, arī judaisms, arī budisms. Un šīs jaunās formas pastāv paralēli vecajām. Vai vecās paralēli jaunajām. Un, jūs saprotat man pareizi, kamēr Nīls krokodīli dzīvo Nīlā, un, teiksim, tur latvieši dzīvo Latvijā, tamēr viņiem nav tāds īpašs konflikts tur īstenībā. Nu, lai tie krokodili tur dzīvo, tā ir viņu valsts. Kad es aizēju pie krokodiliem, es pieņemu krokodilu noteikumus, un es saprotu, ka viņi šeit ir saimnieki. Un tad, kad krokodils atbrauc pie manis, tad es gribu, lai viņš uzvedās kā cilvēks. Jo šeit ir mana valsts un šeit ir mana tradīcija, kurai es gribu, lai visi pakļaujās. Viss būtu labi, ja vien mēs nedzīvotu tādā vidē, kurā mēs visi maisamies kopā idejiski. Un te nu ir šīs lielās kolīzijas, draugi. Konkurē ļoti dažādas dzīvības izpausmes, konkurē ļoti dažādas reliģiskas formas. Un tur līdzās ir, teiksim, kaut kādi vieni formāti un vienā veidā dzīvojoši un domājoši cilvēki. Un līdzās ir kādi citi, kuriem pavisam citi atskaits punkti. Un kuri ir izdzīvojuši iepriekšējos gadsimtos tikai tāpēc, ka viņiem ir bijuši noteikti, piemēram, agresīvas, neatlaidīgas un tā tālāk īpašības, kas ir ļāvušas viņiem izturēt un pastāvēt lielu spiedienu priekšā. Ja? Tātad ņemiet lūdzu šo manu analoģiju, es nezinu, cik tā ir palīdzoša vērā, bet priekš manis tas ļoti daudz ko izskaidro, tātad nav runa par vienvirzienu attīstību, bet tiešām par šādu procesu, kurā ir aizvien jaunas formas, kuras, protams, savā starpā konkurē, kuras vienu otru apkaro, kur viena saka, tā kā es daru, tā ir pareizi, un tu gan nedari pareizi, tas viss ir saprotams. Bet tieši tas ir mūsu lielais izaicinājums 21. Gadsimtā saprast, ko tad īstenībā mēs šodien, šajā laikmetā, kurā mēs esam aicināti savā ticības dzīvē realizēt. Jā, un vēlreiz teikšu, noteiktos apstākļos. Tādas šķietami vienkāršas dzīvības formas ir neparasti dzīvotspējīgas. Neparasti dzīvotspējīgas. Nu, ielaides atvainojos to krokodilu tramvajā. Un ticat man, ka viņš būs dominējošā dzīvības forma uz brīdi. Protams, ka tie pārējie, kas tur brauc, viņu nomušīs beigās. Vai vismaz ieliks zoodārzā. Bet, ja viņi būs nesagatavoti šādai situācijai, ka viņi saskarās ar šādu dzīvības formu, uz pirmā brīdī tas krokodils tur dziedās pirmo violi spēlēs, un viņš būs baigi svarīgs. Tieši tāpēc, ka mēs esam pieraduši pie mazliet citām vidēm. Tātad katrai videi ir atbilstoša forma, kurā mēs varam tai pielāgoties un kurā mēs varam dzīvot. Un kurā mēs varam izpausties. Nu, lūk, un tālāk daudz jūs nekavējot, es vēlos vienkārši līdzdalīt jums būtībā mans pieteikums šodien ārkārtīgi vienkārši. Un tad es gribētu, ka mēs padiskutējam ar jums par to, un jūs varbūt esat ar kādu citu redzējumu, un es būtu ļoti priecīgs, ka mēs visi varētu par to parunāt. Bet mans pieteikums ir sekojošs, draugi, ka mēs dzīvojam laikmetā, kuru, kā jūs zinat, dažkārt mēdz dēvēt par kādu laikmetu? Postmoderno laikmetu. Esam dzirdējuši postmodernisms. Daži saka, ka postmodernisms ir pagājis jau, ja, un ir sācies meta postmodernais laiks un tā tālāk. Vai postmodernais. Bet kas ir postmodernais laiks? Tad mums jāsāk ar to, kas bija modernais laiks. Jūs zināt, kas bija modernais laiks? Piedodiet filozofijas eksperti, kas zināt no galvas to, ko es tagad mēģināšu pārstāstīt saviem vārdiem. Kas bija modernais laikmets? Moderns nozīmē mūsdienīgs. Un par moderno laikmetu mēs saucam laikmetu, kurā dominēja priekš Eiropas, pilnīgi, nu, teiksim tā, jaunā līmenī atklāta iespēja pasauli saprast un skaidrot ar tā saucamās zinātniskās metodes palīdzību. Es īsais kurs mazliet vēsturē. Īsais kurs ir sekojošs, ka tad, kad rodas kristietība, mēs dzīvojam laikmetā no šodienas skatu punktu, kurā cilvēkiem ir... Diezgan, kā lai pasaka,
diezgan viengabalaina no vienas puses pasaules uztvere, bet mēs varētu sacīt arī savā ziņā sajaukta pasaules uztvere, kur ļoti cieši līdzās pastāv lieta, ko mēs šodien sauktu par racionālu, nu tātad racionālu domāšanu, kur tu skaidri skaties uz faktiem, uz lietām, tu saproti, kas ir, kas nav, tu pēti pasauli, tu zini fizikas likumus, tu mācies matemātiku, ir tava racionālā domāšana. Un līdzās tai, tā bija pasaule, kurā cilvēki brīvi runāja par brīnumiem, brīvi runāja par Dieva klātbūtni. Protams, bija daži, kuri šaubījās par vienu vai otru ticības izpausmi, bet kopumā tas ir laiks, kurā nav tāds skaidrs nošķīrums starp reliģisko, garīgo, ideisko un šo pasaulīgo materiālo taustāmo realitāti, kurā mēs esam. Tas nošķīrums, protams, teorijā pastāv, bet tieši tajā nošķīrumā vienlaikus arī senais cilvēks redzēja šo divu lietu kopsakaru. Proti, respektīvi, jā, cilvēks varēja pateikt, ir šī materiālā pasaule un ir garīgā pasaule, un tās ir divas dažādas lietas, bet tieši tāpēc, kad ir šīs divas dažādas lietas, viņas abas divas ir. Un tātad mums ir jēga runāt gan par materiālām, taustāmām lietām, gan par garīgām lietām. Un šī domāšana, šī nesadalītā savā ziņā domāšana, vai kā mēs šodien varbūt to sauktu pre-modernā domāšana, pirms-modernā domāšana, Tā tad ir raksturīga ar to, ka cilvēks nenodala iekšēju patiesību, subjektīvu patiesību no ārējas objektīvas, kā mēs to šodien sauktu. Viņš nenodala to, ko viņš saprot un izanalizē ar savu prātu, ar kā jau teicu, teiksim, vēlāk zinātniskajām pētniecības metodēm, no tā, ko viņš piedzīvo savās intuīcijās, savās emocijās, jūtās, sapņos, tas viss veido vienu veselumu. Un, ja, piemēram, jūs lasat Bībeli, tad tā caur caurim ir šāds pirmsmodernas, pirmsracionāls teksts. Kāpēc? Tāpēc, ka tur ir šīs lietas cieši kopā. No vienas puses jūs tur neatradīsiet kaut kādu absolūtu fantastiku. Piemēram, Bībelē nav runa par pūķiem, par, nu labi, tikai tēlainā veidā divās vietās pieminēts, bet tikai nosacīti. Neviens nedomā, ka pūķis staigā pa zemes virsu, neviens nelido lidojošiem tepiķīšiem Bībelē, tur nav runa par kaut kādiem brīnumiem tādā nozīmē, ka mēs, teiksim, vienkārši palikt ar muti vaļā un nesaprastu, no kurienes tas un kā. Tātad, no vienas puses Bībele ir apbrīnojama racionāla grāmata. Ja jūs palasat, piemēram, kā Bībele apraksta pasaules radīšanu un salīdzinat to, ar mītiem un stāstiem no citām tautām un teikām un pasakām, jūs redzēt, cik racionāli ir Bībele, no vienas puses. Bet no otras puses, protams, ka Bībelē ir ļoti daudz tādu vietu, par kuru mēs šodien sacītu, kā tas ir iespējams, kā to saprast. Mēs taču zinām, ka tādas lietas nenotiek. Jēzus tur dziedina cilvēkus, staigā pa ūdens virsu, kā mēs nesen runājām, vēl viskaut, ko viņš tur dara. Mēs lasam šos tekstus un mums viņi neiet kopā, tāpēc, ka mēs esam piedzīvojuši šo te modernisma laikmetu. Un kas bija modernisma laikmets vai apgaismības laikmeta sekas? Tas bija ļoti interesants un ļoti turbulents laiks Eiropā. Tas bija laiks, kurā eiropieši izmisīgi meklēja alternatīvu līdzinējai pasaules uztverei un domāšanai. Un tā līdzinējā domāšana bija raksturīga ar šo viengabalaino šķiet pasaules stvērumu, kurā dievišķajam un pasaulīgajam, garīgajam un materiālajam tam visam ir tāda vieta, un tas viss kaut kā kopīgi darbojas. Apgaismības laikmets sākas ar to brīdi, kad Eiropā tiek attīstītas kaut kādas pirmās nopietnās tehnoloģijas, attīstās kuģu būvēšana, sākās pasaules apgūšana, attīstās tehnoloģijas, kas ļauj mainīt veidu, kā mēs ražojam lietas, piedodiet par šo ļoti marksistisko skatījumu uz vēsturi. Bet tomēr mainās šie ārējie dzīves apstākļi, un ziniet, kas notiek? Notiek viena ļoti interesanta lieta. Ja līdz tam Eiropā bagāts varēja būt praktiski tikai viens cilvēks, tas cilvēks, kuram piederēja daudz zemes, tas bija bagāts. Jo viss, kas uz tās zemes bija un izauga un tika saražots, piederēja viņam. Tie pārējie bija vienkārši viņa kalpi vai dzimtsļaudis vai īrnieki, vienalga, kā mēs viņu nosauksim, bet principā, ja man pieder zeme, tad man pieder teikšana, jo viss, kas ir uz šīs zemes,
viss, kas no šīs zemes izaug, ir mans. Un līdz ar to, līdz apgaismības laikmetam, tā domāšana ir apmēram tāda, ka, redziet, šajā pasaulē, no Dievs visu tā ir nokārtojis un sakārtojis, ka ir cilvēki, kas piedzimst aristokrātu ģimenēs, un viņiem pieder šie lielie īpašumi, un ir cilvēki, kas piedzimst ārpus aristokrātu ģimenēm kalpu kārtā, un viņi ir kalpi, nu, ko tur var darīt? Viņi nekad nebūs bagāti, viņi nekad nevarēs neko izdarīt. Bet manis pieminētie geogrāfiskie atklājumi un tehnoloģiskie sasniegumi bija tie, kas šo situāciju mainīja. Mainīja pie tam ļoti radikālā veidā. Daudzi aizceļoja uz tālām zemēm, tur dažādos veidos, diemžēl nepārāk ētiskos, varēja diezgan ātri kļūt bagāti, dabūt diezgan daudz zelta, teiksim tā, ļoti vienkāršot izsakoties, atkuģot atpakaļ uz Eiropu un pēkšņi, cilvēki, kuriem nepieder zemes īpašumi, kuriem nepieder šīs te formālais status sabiedrībā, ir reāli bagātāki un naudas ziņā ietekmīgāki nekā šī te bijusī aristokrātu kārta. Pacentieties, lūdzu, es atvainojos, ka es jūs te apgrūtinu. Mēs tiksim līdz kristietībai, bet mazlietiņi pacietieties. Ideja tāda. Šie cilvēki tātad ir bagāti, bet viņiem pietrūkst līdzšinējā status. Tātad, respektīvi, pietrūkst tā status, ko līdz šim sabiedrība atzīst par vērā ņemam. Un šādus cilvēkus sauca par snobiem. Proti sine nobilitātis, tātad cilvēks bez aristokrāta tituliem, bet bagāts, ietekmīgs. Un šie cilvēki mēģināja pieteikt savas pretenzijas uz to, ka viņiem arī sabiedrībā būtu zināma teikšana. Ja tad iedomājieties, es esmu reāli bagātāks par vienu tur izvirtušu zemes īpašnieka dēliņu, ja, kurš tur visu mūžu to vien ir darījis, kā vienkārši savā pilī organizējis ballītes. Reāli viņš neko daudz no dzīves nepazīst, viņam vienkārši ir papīrs, viņš vienkārši ir piedzimis vajadzīgajā ģimenē. Es reāli esmu apbraucis pus pasauli, es esmu tur apkāvis entos indiāņus un visādi citādi esmu diezgan izdarīgs cilvēks. Man ir daudz naudas, bet man pasaka, ka man ar to visu nav nekāda sakara, respektīvi man nekādas teikšanas nav, jo Dievs, šis ir tas punkts, jo Dievs ir lēmis, ka es piedzimstu sine nobilitātes, es esmu piedzimis tādā vidē, kurā nav nekādu tādu statusu, nav nekādas teikšanas sabiedrībā. Es domāju, ka tas ir ļoti tālu, kaut kur Eiropā, tad aiziet uz Vecrīgas centru, ja, un tur jums izstāstīs slaveno stāstu, kas nav līdz galam patiesi, bet tomēr pa kaķunām, zinat to stāstu? Pretī bija ģilde, ja, ir vecā ģilde, lielā ģilde, mazā ģilde, un uz tā kaķa nams, uz kaķa nama jumta ir kas? Kaķis ar paceltu asti. Šobrīd viņš ir tā pagriezis, ka izskatās kulturāli. Viņš nez kāpēc šķurātai mājai virsū, es ļoti atvainojos. Bet leģenda vēstī, ka šo nama ir uzcēlis kāds bagāts, šis jaunās pasaules pārstāvis, kurš netika uzņemts ģildē, tāpēc, ka viņam nav atbilstošās izcelsmes, viņam nav tātad šo ārējo dzimšanā doto status elementu, nu, un tad, lai ieriebtu, tad viņš uzceļ šo māju, ja, un uzliek kaķīt virsū, kurš tad izsaka viņa viedokli par šo te ģildes gājienu, kas viņu nepieņem tikai tāpēc, ka viņš neatbilst pēc tautības un neatbilst pēc savas izcelsmes statusa. Labi, mīļie draugi, ko es ar to gribu pateikt, draugi? Būsim godīgi. Apgaismības laikmets izmisīgi meklē, kā varētu atrast kaut kādu jaunu pamatu. Jo tas vecais pamats saka, viss paliks pa vecam. Tie, kas ir aristokrāti, ir dievu mīluļi, tie, kas nav, tie ir tālu no Dieva. Un apgaismības laikmets atrod, es ļoti primitivizēju, protams, bet es gribu, lai jūs to mēģināt sadzirdēt, atrod atbildi. Un tā atbilde ir tāda, ka apgaismības laikmetā attīstās tas, ko mēs šodien saucam par zinātnisko pasaules ainu, zinātnisko vai racionālo pasaules skaidrojumu. Jo tas likās, un daudzajādā ziņā bija neitrāls veids, kā paskatīties uz lietām. Proti,
Mēs pētīsim pasauli nevis lasot vecos tekstus, bet vienkārši skatoties uz realitāti, skatoties viņai virsū. Mēs pētīsim lietas tādas, kādas viņas ir. Un tas bija ļoti izdevīgi šai jaunajai bagātnieku saimei, kas ļoti sponsorēja un ļoti atbalstīja šādas idejas, tāpēc, ka objektīvi skatoties, viņi bija spējīgāki un bagātāki un varošāki par ļoti daudziem vecajai pasaulē piederīgiem cilvēkiem. Un tāpēc viņam bija ļoti izdevīgi, ka uz lietām cilvēki mēģina paskatīties objektīvi, nevis caur autoritātes prizmu. Mīļie draugi, tātad modernisma laikmets ir laikmets, kas nāk ar pieteikumu. Mēs meklēsim jaunu pamatu mūsu savstarpējām attiecībām un dzīvei, un šis pamats vairs nebūs ticība Dievam, tas pamats vairs nebūs sekošana baznīcas mācībai, tas pamats nebūs vairs autoritātes, ka mēs vienkārši lasam, ko tad senie tēvi par kaut ko ir tiekuši, tas pamats būs, ka mēs mācīsimies pasauli pētīt, izmantojot par pamatu mūsu prātu un mūsu tiešo uztveri, racionālu pieeju un empirisku eksperimentālu pieredzi, pārbaudi, un šīs divas lietas mēs saliksim kopā. Kas ir patiesības kritērijs? Mans prāts un empiriski novērojumi. Taustāmā realitāte un racionāli secinājumi par to. Tas ir sprādziens, no kura attīstās mūsdienu zinātni. Izrādās tiešām, ja tu skaties uz lietām un mēģini viņus izpētīt, nevis par viņām filozofē, tu ieraugi daudz ko vairāk, tu spēji attīstīt aizvien jaunas tehnoloģijas, ļoti ātri kultūra attīstās, un tas ir vēl viens iemesls, kādēļ šis racionālisms ļoti spēcīgi nostiprinās. Un sākas modernie laiki. Modernie laiki. Un modernie laiki ir raksturīgi ar cilvēka lielu ticību šim prāta spēkam, ka mēs spēsim ar savu zinātnisko metodu visu izskaidot. Un zinātniskā metoda, tās ir trīs lietas, piedodiet, bet ļoti vienkārši. Trīs lietas. Viena lieta domā kritiski, tātad nevis balsties uz autoritātēm, bet domā pats. Otra lieta ir, ka netici brīnumiem un netici izņēmumiem, to sauc par analoģijas principu, proti, ka pasaule visur darbojas vienādi, un ja tu gribi pārbaudīt, vai kāds runā taisnību vai muļķības, tad tu vienkārši atkārto to, ko viņš saka, atkārto viņu eksperimentu un pārliecinies, tas tā ir vai tas tā nav. Un līdz ar to pasaule ir homogēna. Un trešais princips ir, ka viss ir jāskaidro cēloņu sakarības veidā, korelācijas veidā. Nav iespējams tāds gadījums, kad mēs sakam, tas vienkārši notiek bez jebkāda cēloņa, bez jebkāda iemesla. Tas ir viss, kas ir zinātniskā metoda. Mēs skaidrojam pasauli kritiski, tātad analītiski, domājam līdzi, mēs viņu skaidrojam kā tādu, kas visur ir vienāda, un mēs viņu skaidrojam par pamatu ņemot mūsu spēju spriest par cēloņiem un sekām un izskaidrot pasauli tādā veidā. Brīnišķīgi, draugi. Ko es gribu jums šovakar likt pie sirds? Racionālisms un apgaismība bija un radās, un to, nu, diemžēl, man ir jāapstiprina, radās lielā mērā kā antikristīga un antireliģiska kustība. Protams, ka sākumā daudz zinātnieki bija uzmanīgi, vai ne, tur, teiksim, varas mehānismi darbojās, tā pārēja ļoti sarežģīta un ļoti grūta, bet principā jums ir jāsaprot vienu lietu, ka modernisms un zinātniskā pasaules aina saka vienu lietu. Ja tu sāc runāt par Dievu, ja tu sāc runāt par reliģiju, ja tu sāc runāt par eņģeļiem un citām nezināmām būtnēm un spēkiem, tu tanī pašā brīdī vairs neesi uzticams zinātnieks, tu vairs neesi uzticams patiesības meklētājs. Kāpēc? Tāpēc, ka tu esi iegājis mežā, no kura mēs nevaram tikt laukā. Un jūs saprotat man pareizi, līdz pat šai dienai tas cilvēkiem jūk. Protams, ka baznīca arī darījusi daudz smuļķības, ļoti daudz smuļķības, mēģinot kontrolēt to, ko zinātnieki saka, vai ne? Un kaut kā tur mēģinot to panākt, ka viņi saka to, kas mums ir izdevīgs. Bet tas ir noticis arī otrādi, un galvenais tas turpina notikt vēl otrādi. Jūs neesat mūsdienās sastapušies ar zinātniekiem, kuri pilnā mutēm runā par dzīves jēgu un par vispārējo. Tanī brīdī, kad viņi to dara, viņi ir ļoti cienījami cilvēki,
Bet viņi izsakās kā privāti personas. Viņi izsakās kā cilvēki, kuriem ir sava filozofija, sava ticība, savs pasaules uzskats. Jo zinātniskā pasaules aina pēc definīcijas paredz skatīties tikai uz taustāmo realitāti un pieņemt, ka tikai un vienīgi šī taustāmā realitāte ir tā, kas ir kas aizpilda visu pasauli. Ja? Tiklīdz tu ievies kaut ko, ko mēs nevaram noķert, tu esi fantāziju pasaulē. Zinātniskā metoda to neparedz. Zinātniskā metoda paredz vienmēr stāvēt ar abām kājām empirikā un lietot tikai un vienīgi savu racionālo prātu. Tādā veidā Eiropa vispār varēja pastāvēt. Un es negribu jūs pārāk šovakar nogurdināt, draugi, bet ņemiet vērā vēl vienu lietu, kad viens no iemesliem, kādēļ šādas pārmaiņas un šādu meklējumu Eiropā rodas, ir arī drausmīgie reliģiskie kari. Drausmīgie. Kas sākas ir īpaši jau, protams, pēc reformācijas. Kad kristieši ar kristiešiem savā starpā karo, gadu desmitiem ilgi, par kaut kādām dogmatiskām atšķirībām, ko neviens nevar īsti pat noformulēt, kas tās ir par atšķirībām. Un dažās vietās, piemēram, pēc 30 gadu kara, dažās vietās tagadējā Vācijā paliek 5% iedzīvotāji. 5%. Pārējie ir vai nu nokauti vai aizbēguši bēgļos. Eiropa ir izpostīta. Karš tiek karots nevis par teritoriju, bet par idejām. Kā mēs varam no tā tikt vaļā? Nu, tikai tad, ja mēs izveidojam to, ko vēlāk viņi nosauc par sekulāro valsti, par tādu valsti, kura saka, liecieties mierā ar visiem tiem saviem reliģiskajiem uzskatiem. Stāvēsim ar abām kājām uz zemes. Balstīsimies uz to, ko mēs zinām, uz racionālo metodu. Modernisms, draugi. Tā tad bija laikmets, kurš sacīja mums. Mēs varam pasauli izpētīt. Par pamatu ņemot mūsu prātu un mūsu taustāmo uztveri. Un šīs zināšanas ir pašas uzticamākās un pašas labākās. Modernisma laikmets vai racionālisma laikmets, kā viņi kādreiz sauc. Man nepatīk šis vārds racionālisma laikmets. Ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka, piemēram, jūs palasītu Akvīnas Tomu, kas dzīvoja stipri pirms tam, viņš bija nenormāli racionāls. Viņš bija reāli loģikas meistars, ja? Nu tāda, tik sarežģīta loģiski traktāti tur nāk laukā un secinājumi. Ja? Cilvēki mācēja loģiski domāt arī pirms apgaismības. Tā starpība ir tajā, ka zinātniskā metoda pasaka, mēs pamēģināsim izskaidrot šo pasauli, neņemot palīgā atsauci uz brīnumiem, uz izņēmumiem, uz ekstra lietām, tai skaitā Dievu, skatīsimies uz to, kas ir visur un vienmēr, un tas būs mūsu pamats. Tas būs tas mūsu dabiskais pamats, uz kā mēs stāvēsim. Es gribu sacīt, draugi, ka modernisma domāšana iegājās cilvēkos diezgan lēnām, un dažos vēl nav tagad iegājusies. Ir, kā es sākumā mēģināju to jums virtuāli uzzīmēt, ir cilvēki, kas vēl arvien ir pre-racionālajā domāšanā, pirmsmodernajā domāšanā. Tas ir pilnīgi normāli, jo šāds racionāls skatījums uz pasauli, vai zinātnesks skatījums uz pasauli, draugi, ir ļoti grūts, to es gribētu ļoti uzsvērt, draugi. Būt racionālistam ir nenormāli grūti. Tas prasa ļoti lielu intelektuālu piepūli, labas zināšanas un plus vēl tam diezgan labu iekšēju psihisko stāvokli. Jo, ja tu esi kaut kādā ļoti lielā iekšējā haosā, tu nespēji pasauli skaidri redzēt, tu nespēji pielietot šo metodu. Jo šī metoda tevi disciplinē. Bet, atklāšu jums vienu noslēpumu, šī metoda, zinātniskā metoda, nekad, piemēram, nevar nonākt līdz, un neticiet, ja kāds saka, ka viņi nonāk uz tā, nav tad viņi. Viņi nekad nevar nonākt līdz, piemēram, atziņai par to, ka Dievs ir. Kā jūs domājat, kāpēc? Kāpēc racionālisti ar putām uz lūpām var apliecināt, ka Dieva nav? Redziet, mēs to varam pierādīt. Kāpēc? Galvenokārt tāpēc, ka pati šī metode, kā es jums to mēģināju paskaidrot, paredz to, ka mēs par Dievu nerunājam. Tas ir interesanti, saprati. Respektīvi, tā ideja tā metode ir tā konstruēta, lai viņā nebūtu vieta nekam citam, kā taustāmai realitātei. Un ja tu ar tādu metodu, ja tavs sirds ir tāds, kuram tiek cauri tikai noteikti veidu lielumi, ja ar tādu tu sijā pasauli, tu, protams, dabūt tikai to, ko tas sirds tev paredz.
Tu dabū to, ka jā, šo pasauli es varu izskaidrot racionālā veidā, bet tas ir grūti, vēlreiz atkārtošu to. Lai tu varētu racionāli skaidrot pasauli, tev ir jābūt spējīgam tikt pāri savai dabiskajai sajūtai daudzos jautājumus. Piemēram, ja jūs izejat laukā no rīta un paskatāties uz to, kā lec saule latviešu valodā un visās citās valodās saule lec un attiecīgi riet, jūs dabūjat absolūti skaidru, nepastarpinātu un tiešu pieredzi, ka jūs stāvat uz stabilu pamatu un jums aiz galvas riņķo viena spoža lode. Tā ir tik absolūti pašsaprotama lieta. Nu, kādam tev jābūt dīvainītim, lai tu teiktu, nē, saule stāv uz vietas, mēs griežamies ar visu bumbu? Jūs zinājat, tas ir pilnīgi kontraintuitīvi, tas ir absolūti pret tam, kas tev pirmajā brīdī nāk laukā. Un tu varētu teikt, nu re, mēs jau teicām, ka tie racionāli ir galīgi jocīgi. Nu, kurš tad nezin, kurš tad nav redzējis to lietu? Kurš var to iedomāt? Un tāpēc šī metode, draugi, ir savā ziņā ļoti grūti praktizēja. Viņa ļoti grūti konsekventi realizēja. Nu, lūk, bet ieši vēl viens soli tālāk. Tātad tas ir modernais laiks. Raksturīgs ar ļoti lielu ticību cilvēku prātam. Tas nenozīmē, ka visi viņi lieto, bet nu cenšās. Raksturīgs ar tātad ļoti lielu akcentu zinātnisko pasaules metodu, pārējais viss ir ļoti apšaubāms un visticamāk nav vajadzīgs, un šis ir tas galvenais punkts, vislielākā kļūda. Tas pārējais nav vajadzīgs, lai tu pasauli izskaidrotu. Lai tu, piemēram, izskaidrotu pasauli, lai tu izskaidrotu savu dzīvi, tev nekas cits arī nav vajadzīgs, kā tavs prāts un spēja tikt pie taustāmām lietām, spēja pārbaudīt taustāmas lietas. Modernisms tātad tic, ka mēs spēsim šo pasauli izskaidrot tikai ar prātu. Un tad mēs nonākam pie jēdziena, ko mēs varētu apzīmēt ar vārdu racionālisms. Racionālisms iepretī racionalitātei, kur mēs esam vienkārši domājoši cilvēki un nepieļaujam pretrunas savā galvā. Racionālisms ir šī te ideoloģija, šis te pasaules uzskats, kas saka, visas lietas var izskaidrot tikai ar prātu. Un ar prātu pietiek. Nu, protams, vēl eksperiments vajadzīgs empirika, bet tā citādi ar prātu tev pietiek. Viss ir loģisks, pakļauts likumībām, pakļauts principiem. Melns ir melns, balts ir balts. Ja mēs gribam noskaidrot, kas ir melns, kas ir balts, mēs vienojamies par kritērijiem un mēs to noskaidrojam. Tas viss ir samērā viennozīmīgi atbildams. Un ja mums vēl kaut kas nav skaidrs, tad tas ir tikai tāpēc, ka mēs neesam attīstījuši vajadzīgās metodes un neesam tikuši tik tālu. Un šajā brīdī, draugi, kristietībā notiek virkni mutācijas. Es varētu jums lasīt vairākas vakaras lekcijas par kristietības vēsturi. Nevaru to visu piedodiet, bet notiek viena svarīga mutācija, un šī ir viena nejauka mutācija. Proti, parādās cilvēki, kuri saka, jā, taisnība. Taisnība. Ja mēs tā padomājam, mēs nekur neesam redzējuši brīnumus. Mēs neesam redzējuši. Un nevaram pierādīt, ka šajā pasaulē notiek lietas, kas ir ārpus analoģijas principa. Ja? Analoģijas princips saka tā, ja kaut kas varēja notikt toreiz, tad tas var notikt tagad. Ja tas nevar notikt tagad, tad tas nevarēja notikt arī toreiz. Ja? Pasaule ir viendabīga, viņa ir analoģiska. Visos laikos un visās vietās viņa darbojas vienādi. Un šie cilvēki sacīja, jā, mēs neesam redzējuši brīnumus, mums ir jāpiekrīt šim skatījumam, mums ir jāvairās runāt par eņģeļiem un dīvainām lietām. Mēs saprotam, ka tādas būtnes ar gulbis pārniem nav. Mēs saprotam, ka, protams, ka matērija ir matērija. Mēs zinām fizikas likumus, mēs zinām ķīmijas likumus. Līdz ar to, kas ir kristietība? Kas paliek pāri no kristietības? Kā jums liek? Nekas, vai ne? Jo kristietība tikai pa brīdumiem vien runā, vai ne? Nē. No kristietības paliek pāri viena ļoti svarīga lieta. Kas? Ētika. Morāle. Jo mēs varētu pieņemt, ka visu to stāstu par tiem dīvainiem notikumiem, kas ir evaņģēlijos rakstīti, nu tos visus tur izdomājuši, kaut kādi cilvēki pārskatījušies, vēl kaut kas tur ir noticis, vai ne? Bet Kristus mums ir mācījis lielas lietas. Tev būs savu tuvāko mīlēt. Tev būs piedot, tev būs žēlot, mīlestība kā pirmais bauslis, vai ne? Tas ir, kas ir kristietība.
Tas ir, kas ir kristietība. Kristietība būtībā nav nekas cits kā mācība par to, kā mums būs būt. Kā mums būs uzvesties, kā mums būs dzīvot, kā mums savā starpā labāk veidot mūsu attiecības. Un kristietībā veidojas tas, ko mēs varētu nosacīti no šim modernismu laikmetam atbilstoši meklēt. Tas būtu tāds liberālās kristietības virziens, bet es zinu, cik tie vārdi ir ļoti aptuveni un šobrīd mums nav lekcija kristietības vēsturē. Līdz ar to piedodiet man par šādiem aptuveniem apzīmējumiem. Bet tātad veidoja šis uzskats, ka no evaņģēlija vienkārši jāizoperē ārā viss, kas mums racionāli nav saprotams. Un paliek pāri tātad vienkārši morāli, paliek pāri tas, kādiem mums ir jābūt, paliek pāri aicinājums rūpēties par dzīvo dabu un visu pārējo. Un tas ir, kas ir kristietība. Kristus ir morāls skolotājs. Viņš ir tāds, kurš mums māca pareizu dzīvesveidu. Kā jūs labi varat iedomāties, draugi? Dažiem cilvēkiem un daudziem cilvēkiem šī lieta likās ļoti saprotama. Pasauli mēs skaidrosim zinātnieki, bet savas attiecības mēs veidosim pēc tiem ētiskajiem principiem, kas mums ir atklāti evaņģēlija tekstos. Un no tiem mēs tātad pārpaliekam, izjājam galvenokārt cauri morālu. Jo to racionalitāte atzīst. Mums ir vajadzīgi kaut kādi principi, pēc kuriem mēs dzīvojam. Tātad mēs varam šos principus ņemt arī no svētiem rakstiem. Mēs varam tādā veidā ļoti lieliski apieties. Bet atklāšu jums nelielu noslēpumu. To, ko es mēģināju sākumā pateikt, tas jau nenozīmē, draugi, ka visi pieņēma šādu risinājumu. Un, protams, ka jo vairāk nostiprinās modernismu laikmets, jo vairāk ir arī tādu cilvēku, kas saka, nē, tā zinātne, viņa ir tik šauri domājo. Viņi ir tik ārkārtīgi ierobežoti. Tā metoda ir taču, jūs saprotat, vai ne, viņi taču nespēja tās smalkās lietas tvert. Un tie bija cilvēki, kuri sacīja, nē, mēs paliksim pie vecajām lietām. Mēs paliksim pie tā, kā rakstīts, mēs paliksim pie tā, kā ir teikts. Mēs ticēsim, ka Bībelē aprakstītās lietas notika tā, kā viņas ir aprakstītas. Un tagad mans galvenais lūgums, piedodiet, bet mēģiniet satvert šo lietu, un tad mums daudz, kas būtu skaidrs vispār. Tie, kas mēģināja sacīt, ka mēs paliksim pie Bībeles tā, kā tur ir rakstīts, paši nemaz nejuta, cik ļoti lielā mērā viņi tomēr ir modernisti. Jo redziet, minie draugi, tie, kas rakstīja Bībeli, nerakstīja viņu, zinot par zinātnisko metodi un nošķīrumu starp zinātnisko pasaules ainu un, teiksim, tur fantāziju pasauli un iedomu pasauli un mītisko pasaules ainu. Viņi rakstīja to, ko viņi rakstīja. Viņi ielika savu reliģisko pieredzi tajā, tajā valodā, kas viņam bija pazīstama. Bet tad, kad cilvēks sadala pasauli divās daļās un saka, ir racionālā daļa, kur mēs izskaidrojam visas lietas un tur viss notiek fizikāli un ir mītiskā vai tāda, tāda pasakām līdzīgā daļa, kur mēs, teiksim, visādas fantāzijas tur apstrādājam un tā tālāk. Tad, kad cilvēks sadala šo pasauli un viņam liekas, ka patiesība pieder tai racionālajai pusē, galvenokārt. Tad ko viņš dara? Viņš mēģina pseidoracionālā, tagad es teikšu pseidoracionālā, neīsti racionālā veidā, izskaidrot vai pieņemt to Bībeles daļu, kas īstenībā vispār nav racionāla. Un es līdz nonākšu pie atbildes, kas viņi ir. Tātad vēlreiz padomājot par šo lietu. Bībele ir viengabalēns monolīts, premoderns veidojums. Viņā mēs redzam tādu pasaules uztveri, kura nav vēl sašķelta divās daļās. Vai tas tā bija fiziski vai nebija fiziski. Cilvēkiem tas šķīrums nav tik skaidrs kā mums. Mēs, būdami modernismu laikmeta bērni, mums tas šķīrums ir ļoti skaidrs. Piedodiet, es vēlreiz atsaukšos uz pirmdienu, ja, lielisko zīmi par to, kā Jēzus staigā pa ūdens virsu. Pēc modernismu laikmeta cilvēkam, respektīvi modernismu laikmeta cilvēkam, tas, kurš ir piedzīvojis apgaismību, teiksim tā, vai izgājis cauri apgaismības laikmetam, tādam cilvēkam ir skaidrs, ka jautājums ir tikai viens vienīgs. Vai Jēzus gāja pa ūdens virsu,
fiziski vai negāja. Un ja tu, ja tu saki, ka negāja, tātad tu netici. Tātad tu neesi mūsējais. Tātad tu netici, ka Bībele ir patiesa. Tu saki, ka viņi melo. Bet jūs saprotat, cik falšs šis arguments? Šis arguments ceļās no caurim līdz kaulam iesūkušās racionalitātes. Kāpēc, lai es pieņemtu, ka patiesis ir tikai tas, kas ir fizikāli patiesis? Ka tas ir viss, kā patiesība ir ietverā. Un tad jūs varat lasīt, piemēram, jā, cilvēks, kur mēģina pierādīt, ka jā, noteiktos tur apstākļos vai ne cilvēkā notiek zināmas tur pārmaiņas, un jā, tas ir tā var būt iespējams, un mēs varam tā iedomāties, ka ja es biju Dieva dēls, tad viņš varēja pa ūdens virs staigāt ļoti naturāli. Un kāpēc mums tas ir svarīgi? Tāpēc, ka tiklīdz mēs pieļausim, ka viņš negāja naturāli, mums pašiem būs tāda sajūta, ka tad jau laikam tas viss ir muļķības. Tas ir tas interesantais, draugi. Lūdzu, ņemiet vērā. Ka pēc apgaismības kristietība sadalās tajos, kuri saka, mēs esam vienkārši ētikas sistēma un viss. Un otri, kas saka, mēs visu Bībeli skaidrosim zinātniski, bet uzticīgi viņai. Mēs viņu skaidrosim racionālās kategorijās. Mēs viņu skaidrosim tā, kā rakstīts. Piemēram, nu kāds vēl varētu būt tur kaut kāds brīnums vai kaut kāda neparasta lieta. Mēs to skaidrot naturālās kategorijās. Tāpēc, ka mēs zinām, ka tikai tas ir patiesis, kas ir naturāls. Tikai tas ir patiesis, kas ir zinātniski patiesis. Un, protams, bija ļoti daudz cilvēku, kas noliedz zinātniskumu Bībeles. Un teica, mēs nekādi nevaram izskaidrot to racionāli. Un, ja mēs nevaram izskaidrot to, kā racionāli Jēzus gāja pa ūdens virsu, citiem vārdiem sakot, ja mēs zinām, ka viņš negāja pa ūdens virsu, tad tam stāstam vispār nav jēgas sakot. Jo! Un te ir atkal tā pati domāšana, jo patiesība ir tikai tam, kas ir naturāls un racionāli un tieši. Es gribu sacīt, mīļie draugi, ka ļoti daudzi cilvēki, kuri tic Bībeles brīnumiem naturālā veidā, ir visdziļākie materiālisti, kāda vispār ir iespējama. Tāpēc, ka tikai un vienīgi tavs materiālistiskais skatījums uz pasauli liek tev visu reducēt uz materiālām lietām. Un šī ir mana galvenā doma, ko es šovakar gribu jums celt priekšā. Jo mēs dzīvojam postmodernajā laikmetā. Un postmodernais laikmets, es jums izskaidrošu, jūs esat klausījušies filozofijas lekcijas droši vien par postmodernismu nevienu, jo tas ir populārs temats, jūs esat lasījuši par to, un tā tālāk. Es jums izskaidrošu ļoti vienkārši visu. Piedodiet. Ļoti vienkārši. Postmodernisms sākas ar to brīdi, kad mēs saprotam, ka mūsu zinātniskais pasaules skatījums ir tieši tāda pati ideoloģiska pasaules aina kā citas. Tas ir, kas ir postmodernisms. Nekā cita tur nav. Līdz šim mums likās, ka ir kristieši, tiem tur ir kaut kāds, piedodiet, bzdings vienā virzienā, tad tur ir kaut kādi, teiksim, kaut kādi filozofi, tiem tur ir cits bzdings, viena ir komunisti, viena ir kapitālisti, katram ir savu ideju, bet es turos pie zinātnes. Es stāvu ar abām rokām un kājām uz zemes, ne ar kājām, es stāvu ar abām kājām uz zemes, un attiecīgi es zinu, kā ir. Ir cilvēki, kuriem ir pilna galva ar dogmām. Labi, ka man tā nav. Jo es pielietoju racionālo metodu. Es esmu racionāls cilvēks. Es balstu zinātniskos pētījumus. Ja? Un cienījums zinātnieks XY ir teicis, ka ir tā. Bet postmodernisms nāca ar šo klajo un šo šausminošo atziņu, ka arī mūsu zinātniskais pasaules redzējums ir tikai viena no iespējām. Un vēl trakāk, ka veselu virkni fenomenus šis redzējums patiešām atstāja ārpus iekavām. Un tāpēc to sauc par postmoderno laikmetu. Tas ir laikmets, kurā cilvēki ir sapratuši, ka pasauli skaidro tikai materiālās kategorijās un tikai ar racionalitātes palīdzību ir bišķiņ pamaz. Jo mēs pamanāmies šajā mūsu šķietami tik ļoti naturalistiskajā, materialistiskajā, racionālajā, stabilajā pasaules redzējumā ietvert iekšā visu to, kas mums ir vajadzīgs.
Un vienmēr mans klasiskais piemērs, lai zinātnieks redzētu, ka zinātniskā metode ir bišķiņa problemātiska, šeit neiet runa par zinātnisko metodu, es nekādā ziņā viņai neuzbruku kā tādai. Bet es domāju, teiksim, sabiedrības līmenī, ja, jūs zināt, man ir daži mīļi piemēri, un viens no piemēriem ir tāds, kāda ir pareizā diēta? No zinātniskā viedokļa. Es pieņemu, ka jums ir katram versija par to. Un jūs teiksiet, o jā, es tur mācījos universitātē XY un tur es zinu, kā tas ir. Bet jūs ieiet, ja kurā grāmatnīcā jūs zināt, ka tur ir brīnišķīgie doktors tāds un doktors šitāds, un viens saka tikai ne gaļu, otrs saka gaļu vien, un tā tālāk, un tā joprojām. Un cits saka tikai zaļo pārtiku, un cits saka, tu taču nomirsi, ja tu ēdīsi tikai zaļo pārtiku. Mēs pat tādas elementāras lietas, kā kas mums ir jāēd, līdz galam nevaram atbildēt uz šo jautājumu. Nepārprotiet man, zinātne spēja atbildēt uz ļoti daudziem jautājumiem. Bet tā problēma ir, ka tad, kad zinātne izdara vienu pētījumu un konstatē, ka mums ir vajadzīga kaut kāda aminoskābe, lai mēs varētu vispār uzbūvēt savus šūnas, viņa mums nepasaka, ko mums ar šo informāciju darīt. Un tur nāk iekšā momentā mūsu ideoloģija, mūsu uzstādījums. Piemēram, teiksim, nu labi, jūs gribat dramatiskākus piemērus. Lūdzu, piemēram, teiksim, hitleriskajā Vācijā bija ļoti izplatīta rasu teorija. Zinātniski darbi, jūs vienu es atradu mūsu draudz bibliotēkā. Bet nu tas tā, es viņu tur izņēmu bišķērā, bet nu labi. Bet tur bija ļoti skaidri un gaiši uzrādīts, vai ne, kuri ir tādi saprātīgi cilvēki un kuri nē, pēc deguna izmēra un vispārējā to var noteikt. Un tā bija ļoti precīza zinātne, draugi, ar skaitļiem, ar cipariem, ar tekstiem, ar atsaucēm. Jūs teiksiet, tā nav zinātne. Jā, bet... Kamēr tu noskaidro, ka tā nav zinātne, vajag milzīgs laiks, un par to laiku daudz jau ir apstrādāti, teiksim tā. Ja? Postmodernisms saka, ka pasauli nav iespējams izskaidrot tikai racionālā un zinātniskā vietā. Un tāpēc mēs dzīvojam draugi šādā laikmetā, bet esiet ļoti uzmanīgi. Tagad kristietība sadalījusies atkal divās daļās. Visiem ir sapratis, visiem ir daudz maz palicis skaidrs, ka tā moralizēšana, tas ir bišķi pamaz, ka kristietība nav tikai morāls mācība, to visi sapratuši. Tie, kas tic tam, ka viss notika naturāli, tā kā Bībelē ir rakstīts, tādi ir, atkal tur, teiksim, savā nišā viņi darbojās, viss kārtībā, tas ir tikai loģiski. Bet, ko mums darīt tagad? Kā mēs varam šodienas pasaulē skatīties uz Bībeles tekstiem? Kā mēs viņus varam saprast? Un tad jūs redzēsiet, ir divas apakškategorijas mūsdienās. Vieni saka, tas, ka pasauli nevar izskaidrot racionāli, un tikai, nozīmē, ka pasaulē ir ļoti daudz iracionālu lietu. Ļoti daudz iracionālu lietu, ļoti daudz tādu lietu, kas ir pretrunā prātam, kuras tu nekad nevar izskaidrot, kuras tu nekad nevar saprast, un tā tālāk, tā tālāk. Un ir viens tāds virziens, kas ļoti akcentē šo, kuram patīk tagad pacelt augšā ļoti daudz visādu, nu, tādu mistisku lietu un šīs mistiskās lietas kultivēt. Diemžēl, draugi, esiet ļoti uzmanīgi. Jo, kā jau sacīju, būt racionālam cilvēkam ir ļoti grūti un savukārt pasauli mistificēt galvenokārt vēlās cilvēku, kur vēlas jums iebarot noteiktas lietas. To esiet ļoti, ļoti, ļoti uzmanīgi. Ja jums kāds cilvēks teiks, ziniet, tagad kā es jums teicu, ja, uzmanīties, ja kāds jums teiks, ziniet, mēs neko daudz par šo pasauli nevaram zināt, jo tā zinātne tāda, nu, tāda pilnīgi, pilnīgi nedroša lieta. Nu, tā kā es jums teicu, ne? Tikai vēl pārspīlēs un iedos jums tur visādus piemērus un teiks, nu, ziniet, mēs vispār nezinām, kas ir tā pasaule, kurā mēs esam. Esiet gandrīz 100% tik droši, ka tanī brīdī notiks ļoti skaidrs ideoloģisks darbs. Kur jūs tikai grāmatiņas otrajā galā sāksiet saprast, uz kurien īstenībā tas viss tiek stūrēts, un kādas ir tās idejas, kuras jums tiek mēģināts iedot šī te racionālā skatījuma vietā. Tāpēc, draugi, es sacītu, ka mana hipotēze, draugi, attiecībā uz to, ko nozīmē sekošana Kristum 21. Gadsimtā, ir tāda, ka... Mums ir jāņem vērā tas, ko mēs šobrīd zinām. Mēs zinām vienu lietu. Mēs zinām, ka pasaule ir pakļauta noteiktām likumībām. Ka viņā darbojas
fizikāli un citi likumi, kas nosaka to, kas pasaulē notiek un kā notiek. Mēs zinām, ka jebkuru priekšmetu un parādību mēs varam skaidrot racionāli, neatsaucoties uz kaut kādām būtnēm un spēkiem no malas. Tik tālu modernismam ir absolūta taisnība. Jebkuru lietu tu vari apskatīt racionāli. Un esam ļoti uzmanīgi, ja kāds mums saka, ka ir lietas, kuras tu nekādi nevar racionāli izskaidrot. Bet. Tas, ka mēs lietas varam izskaidrot racionāli, nenozīmē to, ka šajā racionalitātē mums ir atbilde uz to, kādiem mums kā cilvēkiem ir jābūt, ko mēs šajā pasaulē daram, kā mēs uztveram lietas un kā mēs reaģējam uz lietām. Respektīvi, mēs zinām, ka pasaulē darbojas fizikāli likumi, bet jautājums par to, kāds ir mūsu pasaules skaidrošanas veids, vēl ar vienu ir ļoti atvērts. Tātad, respektīvi, zinātniskā metode mums dod ļoti skaidras atbildes par likumībām, bet ko mums ar šīm likumībām darīt? Un kādā veidā šīs likumības mūsos atspoguļojas, un kas mēs beigu beigās esam no tāda skatu punktu, ko mēs daram ar šīm idejām, ir vēl ar vienu ļoti atvērts jautājums. Jo cilvēks nav tikai un vienīgi racionāli būtni. Un tāpēc mana hipotēze, draugi, ir tāda, ka 21. Gadsimtā es jūs aicinu būt cilvēkiem, kuri skaidrojiet šo pasauli ļoti racionāli. Es jūs neaicinu uz miglu, es jūs neaicinu sacīt, ka mēs neko nezinām. Ir daži tādi cilvēki, kas domā, ka tur ir reliģijas atzimšana. Bet tā ir cenšanās aiziet atpakaļ, tā ir cenšanās aiziet pie kādām no iepriekšējiem risinājumiem, kur mēs sakam, mēs nevaram pasauli izskaidrot. Viņa tādā ziņā ir nepakļāvīga, viņa neļaujas mūsu prātam. Bet es jums saku, ka viņa pakļaujas mūsu prātam. Taču cilvēku neveido tikai prāts. Viņu neveido tikai tas, ko mēs zinām. Mūs veido arī mūsu emocijas, mūsu intuīcijas, mūsu iekšējā pasaule, tā pasaule, kas ir līdzās mūsu prātam. Un šeit nav nekā irracionāla vai antiracionāla, bet tas, kas šeit ir tas, ka cilvēks nav tikai prāts vien, bet prāts kopā ar jūtām, emocijām, sajūtām, ticību, cerību, mīlestību, šīm lietām, kuras mēs sevi nesam. Un tu nevari cilvēka dzīvi saprast, un varbūt tu vari saprast viņu, bet tu nevari viņu dzīvot. Tu nevari dzīvot, ja tu esi tikai robots, kurš vienkārši kalkulē vienādojums. Jo cilvēkam būt nozīmē būt cilvēkam, kas esmu racionāls, bet vienlaiks man ir kaislības, man ir jūtas, Manī ir emocijas, manī ir visa tā pārējā pasaule, ko savā laikā Bībele tik ļoti rūpīgi mēdz apzīmēt ar šo vārdu sirds, kas ir visu mūsu enerģiju un mūsu tieksmi centrs. Tāpēc, mīļa draugi, es saku jums un aicinu jūs padomāt, ka 21. Gadsimtā mēs sakojam Kristum tad, ja mēs mācamies Bībeli lasīt jaunām acīm. Mēs mācamies viņu lasīt nevis ar tām acīm, kuras nav informētas par to, kas ir iespējams, kas nav iespējams fizikālajā realitātē. Mums viņi ir jālasa kā cilvēkiem, kas ļoti labi zinām, kā šī pasaule darbojas. Bet mums būtu svarīgi tāpēc, ka mēs spējam izskaidrot lietas racionāli un zinām, kas ir iespējams un kas nav iespējams, tāpēc nenoliegt tos mūsu pieredzes mūsu iekšējās pasaules apstākļus un faktorus, kurus mēs piedzīvojam ne tikai ar savu prātu, bet ar savu sirdi, ar savām iekšējām sajūtām un emocijām. Redziet, tātad mūsu iespējas ir kādas? Mēģināt palikt pirms racionālajā, pirms modernajā domāšanā. Es jums saku, tāda iespēja faktiski nav. Tie cilvēki, kuri saka, ka viņi tur ir, viņi īstenībā tur nav, tā vienkāršā iemesla dēļ. Ka tanī brīdī, kad tu saskaries ar zināmām idejām, tu faktiski nevar viņus īsti aizmirst, ja vien tev nav kaut kāda amnēzija. Tad ir cilvēki, kas saka, kristietība ir vienkārši ētika, viņā nav nekādu brīnumu, par brīnumiem mēs vispār nevaram runāt. Un tad ir kādi cilvēki, kas saka, mums ir jāskaidro kristietība pseido zinātniskā veidā.
Proti visi brīnumi jāizskaidro, nezinu, ar kvantu fizikas palīdzību. Mēs vienkārši tur tagad mēģinām kaut ko virpināt, lai izskatītos, ka mēs esam racionāli domājoši cilvēki un vienlaikus, vai ne, mēs tātad paliekam pie Bībeles teksta. Bet mēs esam aicināti lasīt Bībeli ar mazlietiņu citām acīm. Lasīt šos tekstus, zinot to, ko mēs zinām, neatsakoties no šīm zināšanām. Un vienlaikus, tieši tāpēc, ka mēs to zinām, paturēt tos citus iemeslus un mācīties no jauna, sadzirdēt un izlasīt un saprast to valodu, kurā Bībeles teksti runā uz mums. Es pieņemu, ka lielākā daļa no jums bijāt pirmdien, un es pareklamēju šo dienu tieši kā tādu pielikumu, ja tā drīkst sacīt, tam, ko mēs daram mūsu meditācijas vakaros. Ar šiem te Jāņa evaņģēlija brīnumiem vai zīmēm. Man iespējams neizdodas. Es esmu nedrošs par to, vai man tas izdodas. Es jums atzīšos godīgi. Bet es uzskatu, ka ir jāmēģina iet tajā virzienā, ko es mēģinu jums ieskicēt. Un tas virziens ir tāds, ka mēs saprotam, ka dzīve nesastāv tikai no racionālā lietā. Mēs neesam racionālisti. Mēs nemēģinam Bībeli izskaidrot tikai racionāli. Bet tai pašā laikā, tad, kad mēs viņu skaidrojam, mēs to nedaram pretrunā tam, ko mēs zinām. Un es atļaušos jums apgalvot, ka vēl pirms 20 un 30 gadiem tas, ko mēs mēģinam darīt, un tas, kā mums ir šobrīd iespēja skatīties uz lietām, būtu bijis gandrīz neiespējami to izdarīt. Mums būtu tikai, mums liktos, ka ir tikai divas iespējas. Vai nu, es saku, ka nost ar brīnumiem paliksim vienkārši pie morāles, vai nu es teikšu, Jā, brīnumiem, bet tad viņi visi ir naturālistiski. Kā ir iespējams teikt, ka cilvēka dzīvē notiek brīnumi? Vienlaikus paliekot ar abām kājām uz zemi un lietojot savu prātu. Tas ir 21. Gadsimta izaicinājums. Un daudziem cilvēkiem pirmajā brīdī tā ir tāda neskaidra teritorija. Tas ir tā, ka tu nezini īsti, kur tu stāvi, vai tu vari stabili stāvēt tādā vietā. Kas tad ir pareizais skaidrojums? Kas tad ir pareizais veids? Bet ziniet, kas mani iedrošina un mierina ir, ko es mēģinu caur šiem te Jāņa evaņģēlija stāstiem jums arī parādīt. Mani iedrošina viena lieta, ka dīvainā kārtā, priekš manis tas ir zināma mērā tāds pašam atklājums, dīvainā kārtā, piemēram, šāds teksts kā Jāņa evaņģēlijas, kas tiek tradicionāli uzskatīts par ļoti garīgu tekstu, nu ļoti, ļoti tādu, nu, tādu, kurš, teiksim, ir ļoti augstos līmeņos rakstīts. Nu, nav materiāli. Nu, nevarētu apsūdzēt Jāņa evaņģēlija tajā, ka viņš ir materialistisks teksts, tad materialists rakstīts, ja? Neticīgs kaut kāds. Ja? Ka tieši šis šķietam tik ļoti garīgais teksts ir pirmais un galvenais, kuru mēs varam saprast un izskaidrot. Šādā ļoti tiešā veidā. Un saprotat, ko es gribu jums norādīt, draugi, ka iespējams, Tā mūsu lielā iespēja šajā 21. Gadsimtā sakojot Kristum ir mācīties izlasīt to, ko varbūt kaut kādos iepriekšējos posmos cilvēki patiešām nevarēja izlasīt. Viņiem nebija instrumentu tādā veidā. Kopš tā apziņa sadalījās divās daļās, ka vainu zinātniski, vainu mītiski, vainu patiesība vai pasakas. Ka kopš tā apziņa bija sadalījusies daudz gadsimtu cilvēki ļoti cīnījās ar to. Mums ir tā fantastiskā iespēja, pateicoties postmoderniem laikmetam, kurā mēs dzīvojam, mums ir tā fantastiskā iespēja atkal šos tekstus izlasīt, paturot abas lietas. Gan to, ko mēs zinām par pasauli, un neticot pasakām, gan nebūtami tikai un vienīgi materiālisti. Un... Es pieņemu, ka es dažus labus nošokēju, man ir daži arī atzinušies, ka viņi ir šokēti, skaidrojot, piemēram, zīmi par kāzām kānā, kur mēs tātad runājām par to, kā ūdens tapa par vīnu. Vai ne? Un jūs saprotat vēlreiz, pirms modernajam cilvēkam, viņš izlas šo stāstu, Mums ir ārkārtīgi grūti vispār saprast, kā viņš viņu dzirdēja, bet mana hipotēze ir, ka tas cilvēks dzirdēja vēstījumu. Viņš vienkārši saprata, aha, Jēzus padarīja ūdeni par vīnu, viņš saprot to vēstījumu, viņam nav problēmas, viņš nesāk analizēt, vai tas ir iespējams, vai nav iespējams, un kas tur tieši, kādā veidā tas notiek. Ok, viņš domā par to visu,
bet viņam nav šīs panikas, un viņš uzreiz iet klāt pie vēstījuma. Un vēstījums ir, ka Jēzus klātbūtnē lietas mainās. Ka tas, kas nebija iespējams, tas ir iespējams. Tas vēstījums ir absolūti pareizs. Tad nāk racionālists, un viņš saka tā, pasaules sadalās divās daļās. Viena daļa ir pasakas, otra daļa zinātne. Kā tu domā, vai ūdens tapšana par vīnu ir pasakas vai zinātne? No tu domā zinātne. Viņš saka, no tā, no lūdzu, nodemonstrē man to. Kaut vienā vietā, kur fermentācijas process notiek automātiski, kur tas notiek vienā mirklī. Lūdzu, nodemonstrē. Ā, nevari, tā tad tās ir pasakas. Jo visa realitāte dalās divās daļās, tajā, kas ir, un tajā, kas ir pasakas. Tajā, kas ir patiesība, un tajā, kas ir meli, un fantāzijas, un ilūzijas. Līdz ar to, ja tu pasaki, ka tas nenotika naturāli, tāda tā ir pasaka. Kāds ir vēstījums? Nu, vēstījums ir pasaku vēstījums. Pētījums, vēstījums ir, ka būtu labi, ka būtu. Otrs saka, nē, es esmu ticīgs cilvēks. Tie racionālisti, tie zinātnieki, ka viņam tur Nobela prēmijas ir, bet tas nekas. Es zinu, ka tā var būt. Jo cienījumais zinātnieks XY no Mozambikas raksta, ka tā ir. Un... Es saku, kad tas ūdens kļuva par vīnu. Viņš tiešām kļuva par vīnu. Un saprotiet, kas ir tas interesantais. Iespējams, ka tieši tad, kad es šajās racionālajās spīlēs iespiests, pasaku, ka ūdens kļuva par vīnu, es vairs nesaprotu to, kas tur patiesībā notika. Es vairs nesatveru īsto vēstījumu, jo vēstījums iespējams nemaz nebija tāds. Ka Dievs vienkārši visu apgriezīs kājām gaisā. Tas jau bija es, kas teica, ka tikai tad, ka tas ir jāsaprot naturālistiski, un tikai tad, ka es naturālistiski to saprotu, tad vispār tas darbojās. Un tāpēc tā trešā iespēja ir, ka es izlašu šo tekstu, es zinu, ka ūdens nekļūst par vīnu un otrā. Bet es mācos saprast, ko šī zīme man rāda. Un es saprotu to, kas ir patiešām pāri postracionāli. Pēc racionāls. Es saprotu, jā, es saprotu, ar prātu. Mīnie draugi, nav jautājumu, ka ja man ir vēl jautājumi, tad es esmu apakaļ modernismu laikmetā, un es vēl tur mēģinu saprast, vai ūdens kļūst par vīnu vai nekļūst. Un tad es tur, tad it's okay, tas ir savs laiks. Bet tā, ka es esmu ticis skaidrībā par šo jautājumu, tad es sāku domāt, ko tad šis teksts man grib pateikt. Kā man viņu skaidrot, kā man viņu saprast? Kā pasaku? Jeb kā kaut ko, kas eksistenciāli un dziļi mani skar, un kas palīdz man pavisam savādāk pasauli redzēt. Ja. Un tāpēc es saku, ka 21. Gadsimtā sekot Kristumu nozīmē lietot visas tās spējas, kas ir mūsu rīcībā, un uz to pamata veidot un celt savu ticības dzīvi, nemēģinot vienkārši izlikties, es atvainojos kādreiz pat par to, kas mēs īstenībā neesam. Bet... Vēlreiz, ar ko es iesāku? Vecās formas pastāvēs. Tajās vienmēr būs vieta. Un tajā vienmēr būs iespēja. Tikai tas sarežģītais un tas skarbais tajā visā ir, ka ja, manuprāt, ja mēs neizmantojam tās iespējas, kuras šis laikmets mums dod, kā laikmets, kurā mums ir racionālās zināšanas, bet mēs sākam saprast, ka cilvēka dzīve nav tikai racionāla, Tanī brīdī, kad mums ir šī instrumenti un mēs viņus lietojam, mēs varam atrast tādu pieejušiem tekstiem, kas manā izpratnē ir daudz uzticamāki oriģinālajiem vēstījumam un sākotnējai iecerēji, nekā var būt kāds no tiem vienpusīgiem skatījumiem, kurš ir bijis un veidojies dabiskā veidā reaģējot uz saviem laikmeta nosacījumiem. Jūs teiksiet, bet vai tas nenozīmē, ka nāks vēl cits laikmets un būs atkal cits skatījums? Un es jums atbildu, jā, protams. Jā, protams. Ir lietas, kuras mēs šobrīd neredzam. Ir lietas, kuras pēc kādiem laikiem cilvēki teiks, nu kā viņi to varēja nezināt. Kā viņiem tas vēl nebija skaidrs? Skaidrs. Bet ne jau par to ir runa. Runa ir par to, kā mēs varam būt uzticīgi Kristum šobrīd. Un tas, par ko es iekšēji tātad, nevar teikt, cīnos vai uztraucos, es uztraucos par to vai tiecos pēc tā. Lai mēs savā ticības dzīvē nebūtu racionālisti, bet nebūtu arī pret racionālisti.
Jo visur tur, kur mēs nograujam racionalitāti, mēs nevis tiekam pie plašāka pasaules redzējuma, bet ļoti bieži mēs vienkārši esam atvērti dažādām ekstrēmām idejām. Jo tur, kur tev vairs nav aizsardzības, tādā nozīmē, ka tu vari melnu pieņemt par baltu un baltu par melnu, un tu vairs tev nav instrumentu, lai tu pateiktu, vai tas ir melns vai nav melns, tur tu esi atvērts visdažādākajām idejām. Tur tev var iepotēt un ielikt tevi jebko. Un tieši tāpēc racionalitāte ir viena ļoti svarīga lieta, ko mūsu iepriekšējie gadsimti mums ir atstājuši, ko ir izcīnījuši cilvēki, vārdu būtiskā nozīmē savām asinīm dažkārt. Un tā ir viena dāvana, kuru mums ir jāmācās lietot. Bet nevis tajā šaurajā nozīmē, ka mēs sakam, ka visa dzīve ir tikai prāts, bet tajā nozīmē, ka mēs sakam, mēs esam prātīgi, gudri, zinoši, informēti Kristus sekotāji. Un tas ir mūsu visu kopīgais uzdevums, draugi. Es atļaujos jums sacīt, ka šis pēc vai tans racionālais kristietības virziens vai tāda iespēja, viņi tikai šobrīd attīstās. Pieminat manus vārdus. Pieminat manus vārdus. Pasaulē nav daudz cilvēku, kuri teiksim, tieši šādā varbūt formātā un veidā šīs lietas redz un dara. Un tai pašā laikā tās intuīcijas ir ļoti daudziem. Bet tas ir mums visiem kopīgi ejams ceļš šo sekošanu Kristumu realizēt tajā formātā un tajā veidolā, kā mēs to varam mūsu laikmetā un mūsu pasaulē. Savā pieteikumā es sacīju, ka es runāšu par krustanešanu. Un es gribu tomēr mazlietiņu arī pie tā pieskarties pašās beigās un tad dot iespēju jūsu jautājumiem. Redziet, ko nozīmē nes krustu? Ko nozīmē šie Kristus vārdi? Ņem savu krustu un nāc man līdzi. Es uzdrošinos sacīt, ka no tā, kā mēs saprotam šos vārdus, ļoti daudz kas ir atkarīgs. Un atkal viņus var saprast ļoti dažādi. Un viena no iespējām ir teikt, ka krusts ir, protams, tur, zināt, tur visas ciešanas, visas sāpes, kas man pasaulē ir, un esiet uzmanīgi ar to. Jo Kristus neaicina mūs vienkārši tagad paciest visu. Viņš nāca šo pasauli veidot un pārveidot, nevis vienkārši paciest visu. Viņš daudz ko pacieš, bet viņš to pacieš tā, ka viņš to maina. Bet es gribēju, kāpēc es pieminēju to krustanešanu, tāpēc, ka ir ļoti daudz cilvēku, kur uzskata, ka tas krusts nozīmē apmēram to, ka es spītīgi palieku pie kaut kādiem saviem, iespējams arī vecajiem, iepriekšējiem pasaules uzskatiem. Un citi man saka, tā nav, citi man saka, tas neiet kopā ar lietām, bet es palieku pie tā, es palieku pie sava. Es panesu šo citu cilvēku atraidījumu. Bet esiet ļoti uzmanīgi, jo tas, ko Kristus grib mums pateikt, ir, ka tad, kad mēs viņam sekojam, mums vienmēr būs jārēķinās ar to, ka būs cilvēki, kuri mums nesapratīs. Bet tam nevajadzētu notikt, un tas nenotiek tāpēc, ka mēs esam vienkārši, nezinu, agresīvi pret citiem, agresīvi paužam savus uzskatus, viņi mūs nepieņem, tad mēs sakam, rekāds mums krusts, mums ir jāturpina, mūsu agresīvā izpausme. Tas nav arī tāpēc, draugi, ka mēs... Teiksim, tā krusta nešana un citu atraidījumus, tam nevajadzētu būt tāpēc, ka mēs esam vienkārši pieķērušies un palikuši pie kaut kā, kas līdz šim mums ir licies mīļš un svarīgs, un mēs vienkārši nelaižamies no tā vaļā. Bet tai krusta nešanai ir jābūt saistītai tieši ar šo gatavību. Dzirdēt, sadzirdēt un atsaukties šim aicinājumam, kurp Kristus mani aicina šobrīd. Kas ir tas labākais veids, kā es varu viņam šobrīd sakot. Un tas vienmēr būs grūts. Tas krusts citiem vārdiem sakot būs ne tikai tas, ka citi tevi atrēda. Tas būs kādreiz arī ļoti grūts tev iekšēji. Iet cauri kādai iekšējai pārmaiņai. Mācīties lietas redzēt mazliet savādāk. Jo tieši tas ir tas, ko mūsu kungs darīja no pirmās dienas līdz pēdējai. Viņš mācīja cilvēkiem lietas redzēt citādi nekā līdz šim. Un tas ir tas, kas ir mūsu lielais izaicinājums. Tātad nevis cīnīties ar ļauno pasauli, nevis tagad uzspiest citiem kaut kādas savas vērtības, ko viņi nesaprot, bet ļausim šiem citiem cilvēkiem, kas mums ir apkārt, sadzirdēt mūsu vēsti,
Ļausim viņiem saskatīt, ka, ja tu gribi būt kristietis, tev nav jāatsakās no visu, ko tu zini. Tev nav jākļūst par cilvēku, kas atgriežas 13. Gadsimtā. Tu vari būt kristietis ar visu to, ko tu zini tagad. Un es tev parādīšu veidu, kā tu vari redzēt lietas. Un tas ir grūti. Tas ir ļoti grūti, bet tas ir mūsu izaicinājums, tas ir mūsu uzdevums. Un par to mums ir jācīnās, un ar to mums ir jānodarbojās, ja mēs gribam būt uzticīgi viņa mācekļi. Bet es pielieku zinām punktu, esmu jau daudz runājis, bet varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, mēs tiešām varētu veltīt laiciņu tam, lai savstarpēji parunātu par lietām. Lūdzu. Jā, droši. Jā. Vai nav liela problēma tajā tieši Bībeles tulkojumā uz latviešu valodā? Jo pirmā ziņa, par kuru jūs stāstījāt, jūs pastāstījāt, ka tur, kur ir rakstīts latviešu valodā, atgriežoties no saviem grēkiem, vaļinājumā valodā ir visam cits mainīt savu domāšanu. Jautājums bija par Bībeles tulkojumiem un to ietekmi. Es atbildēšu, ka neapšaubām. Jums ir absolūti liela taisnība. Un tas, kā Bībele ir tikusi tulkota, ļoti bieži ir bijis tradīcijas, kā mēs tā maigi izteikties, vai ideoloģijas, kā varētu skarbāk izteikties jautājums. Proti, respektīvi, jebkurš tulkojums ir interpretācija. Un šī interpretācija bieži vien, jums jāsaprot vēl, bieži vien ir saistīta ar to, ka, teiksim, tie cilvēkam ir visvairāk interesi par šīm lietām, nu, teiksim, kas tur veltīja milzīgi daudz laiku, ļoti bieži to dara tāpēc, ka viņos ir kaut kādi ļoti īpaši uzstādījumi, kāpēc viņi to grib darīt. Tas ir ļoti interesanti. Cilvēki, kas labi jūtās, vienkārši dzīvo. Tie, kas jūtās slikti, tie vienmēr laba pasaule. Tas ir vienmēr tā. Un tāpēc arī, teiksim, šajā gadījumā tas diemžēl tā ir, ka ļoti daudzos gadījumos jums ir taisnība. Šie tulkojumi, viņi ir tādi, kas mūs jau disponē noteiktam redzējumam. Un jā, kur vien mēs to varam un kur vien mēs to spējam, mums ir šīs lietas jāmēģina koriģēt. Labums ir tas, ka mēs dzīvojam pasaulē, kurā informācija ir pieejama, un mēs varam tomēr klausīties arī tad, ja mēs neesam piederīgi konkrētai, tur, teiksim, draudzē vai organizācijai, kurā tas mums tiek skaidrots, mēs to varam atrast citos avotos. Bet tā labā ziņa ir tāda, ka ļoti daudzi Bībeles teksti tomēr ir tik tēlaini. Viņi ir tik, kā lai pasaka, viņi kā reizi, nu, teiksim, jūs pieminētais piemērs par atgriezīties no grēkiem, metanoietē, ir kā reizi tas piemērs, kur ir filozofisks, ļoti filozofisks, spēcīgs tas teksts. Ja? Tādā nozīmē ir viens jēdziens, un jautājums, kā mēs to jēdzienu iztulkojam. Bet Jēzus savu mācību galvenokārt, kā jūs esat ievērojis, izklāstīja dažādu izteicienu un līdzību veidā. Un tas šai lietai, protams, ļoti palīdz. Proti, es uzskatu, ka arī tad, ja mēs uzticamies tam esošajam latviskajam Bībeles tulkojumam, mēs ļoti lielā mērā varam izlasīt lietas arī pareizi. Tātad tikai tas svarīgais ir, ko es vienmēr saku, tas debesu valstības noslēpums. Ir tas skaistā epizode no evaņģēlija, ka Jēzus stāstīs vairākas līdzības ļaudīm, un mācekļi pienāk klāt un saka, kāpēc tu viņiem stāsti līdzībās? Un Jēzus viņam atbild, tāpēc, ka jums ir dots zināt debesu valstības noslēpumus, bet viņam nē. Un es domāju, kas ir tas, ko Jēzus ir pateicis mācekļiem un nav pateicis mums. Ja? Bet viņš domā to, ka jūs saprotat, ko es runāju. Jūs saprotat, par ko ir runa. Bet cilvēks, kurš nesaprot, par ko ir runa, kurš dzīvo kaut kādā vecajā domāšanā un teiksim, redz lietas pa vecam, man ir ārkārtīgi grūti viņam to izstāstīt tā, lai viņš atcerētos un vienlaikus un pieņemtu, un vienlaikus pēc kāda laika sev pašam par pārsteigumu varbūt pilnīgi savādākā veidā to ieraudzīt. Ja? Tā kā es jūs gribētu no vienas puses jums piekrist, ka tulkojumam ir ļoti liela nozīme, diemžēl viņš ir ļoti daudzos gadījumos tendencijos, un tas ir saistīts ar ļoti skaidru uzstādījumu par to, kad
kas ir tie cilvēki, kas tulko, un kāpēc viņi tulko, un kas ir Bībeles biedrība, un no kurienes vispār nāk šīs galvenās idejas, kas tur apakšā. Skaidrs. Bet no otras puses, vēl es teikšu, tas teksts ir ļoti pateicīgs ar savu tēlainību, un es negribu noniecināt. Es domāju, ka daudzos gadījumos jau arī tas tulkojums ir labs. Mums latviešiem vienkārši ir tikai pāris tulkojumu uzticībā. Būtībā gliks, tad ir 75. Gads, kas ir faktiski gliks. Tikai ar niansēm, tad ir redakcija, un šis ir faktiski otrais tāds pilnīgi fundamentāli jaunais tulkojums. Bet arī tur cilvēki nobijās, un viņi to atklāt atzīst. Respektīvi sākumā tur mēģināja nu, tā radikāli tiešām mainīt daudzas lietas, un tad cilvēki izlasīja un teica, kas tad tas ir? Es taču vakar lasīju, ka ir otrādi. Un rezultātā vienkārši nu, tas spiediens ir milzīgs, ka tradīcija ir tradīcija. Un pēdējā piebilde ir, ka šeit jūs redzat atbildi uz jautājumu, kāpēc kristietība, jums jāsaprot man arī vēl pareizi, kristietība savā dziļākajā būtībā vienmēr ir bijusi dzīva tradīcija. Un tāpēc draudze un mācītāji, nu, bet vai pareizāk sakot, jā, citi kristieši plašākā nozīmē, ir ļoti svarīga lieta. Tāpēc, ka, jā, nu, ja tas ir teksts viens pats, tad es viņu izlasu pa savam, bet man ir vajadzīga tā kopība, kas man mazliet viņu paskaidro lietas, un tad es viņus varu redzēt mazliet viņu savādā. Tas tā tiešām ir. Bet es saku vēlreiz, katrs mēs varam sākt, Un mēs, protams, varam rakt aizvien dziļāk, un es nebūtu, piemēram, nedomāju, ka kādam jau kam vai man vai kādam citam cilvēkam pirmoreiz lasot būtu tā skaidrība, kāda ir, varbūt, ja tu esi studējis šos tekstus gadiem ilgi. Skaidrs, bet nu tāpēc jau mēs savstarpēji nākam dalamies un arī jūs klausaties un tā. Jā, bet jums taisnība. Kā droši? Jautājiet. Iebilstiet, sakiet... Viss ir pārāk sarežģīti. Droši. Man sakošana Kristum ir vienkārša lieta. Kaut kā tā. Droši. Nav muļķīgi jautājumi. Lūdzu. Jā, es sacītu sakojošā veidā, jūs sakat, kā man skatījums, jūs sakat pieredze. Un tad jūs runājat par to, ka Dievs atbild nosacīti mūsu kaut kādiem jautājumiem nu, vai lūgumiem un tā tālāk. Un es, piemēram, nu, tas ir ļoti labs piemērs. Tas ir ļoti labs piemērs. Tad racionālais, teiksim, preracionālais teiktu tā, Dievs tev atbildē. Viss. Nu, tā mēs būtu, saprotat? Un tad ir pilna pasaulē cilvēkiem, kuri mēģina tagad dabūt šādu, te, piedodiet, ne jūs, bet, nu, bet teiksim, šādu teikt, tiešo kontaktu ar Dievu, vai ne, ka man būtu telefons, es varētu viņam piezvanīt un pateikt, kungs, ko man darīt? Un viņš teiktu, Ingo, dar tā un tā. Tas būtu tik vienkārši, tas būtu tik labi. Un daži cilvēki saka, es to dabūju. Īstenojušos četrus vienkāršos principus. Dievs ar mani runā katru dienu. Tas ir preracionālais laiks. Tātad tu vienkārši, ir kaut kāda, tiešāk, jūs sakat, ir kaut kāda pieredze, Dievs man teica. Un tad mēs lasam no šīs sērijas, piemēram, Bībelē tāds skaists teiks, pirmā mūsu grāmata 22. Laikam nodēļ, vai 24. Mūžīgi aizmirst. Ja? Kādu rītu Abrahāms pamodās, un Dievs viņam teica, upurē savu dēlu uz Morijas kalnu. Ha? Viņš cēlās un gāja, mēs lasam, kas. Un tad viņš aiziet uz to kalnu, un tad nāk eņģelis un saka, nē, nevajag. Es zinu, ka tu esi ticīgs tāpat. Ko tas īstenībā nozīmē? Racionālists teiktu, Dieva nav. Manā definīcijā Dieva nav. Nav nekādas būtnes, kas var tevi uzrunāt. Līdz ar to tas ir vienkārši fantāzija, murgi, piedošana, vēl kaut kas, viss kaut kas. Meto laukā lasi Bībeli, ja viņš būs ticīgs racionālists. Tad viņš teiks, lasi Bībeli, Bībelē viss ir sacīts, tev nekādas tur tādas lietas nevajag, vai ne, un tā tālāk, tā tālāk. Vai arī viņš teiks, vai arī viņš mēģinās būt tas preracionālais un teiks, jā, Dievs uz tevi runā. Tas būs atkarīgs no dažādiem faktoriem. Bet tīrais racionālais teiks, tas nav. Tas nav. Lasam Bībeli vai nelasam Bībeli, bet katrā ziņā šo atmetam. Kā kaut kādu īpatsnienu psihisku fenomenu vai ne, kas varbūt ir kaut kādā ziņā jūsu intuīcija.
kas būtu postracionālais laiks? Postracionālais laiks teiktu, mēs saprotam, ka Dievam, Dievs nerunā cilvēku balsīs. Nu, tādā nozīmē, viņam nav balss saites, kas tiksim, nu, tādā veidā. Līdz ar to, ja mēs viņu dzirdam savā sirdī, tad ir pilnīgi skaidrs, ka ir taisnība racionālistiem, kur saka, tie ir mūsu psihikas fenomeni. Tie ir mūsu psihikas fenomeni. Bet, atļaujiet man pajautāt, kāpēc, lai mēs nepieņemtu, ka dažkārt mūsu psihikas fenomeni, mūsu dziļākās intuīcijas, mūsu dziļākā iekšējā sirds balss, arī nav tā balss, kas visvairāk mūs saista ar to, ko mēs saucam par lielo visaptvarošo proti Dievu. Ja? Tātad, respektīvi, es jums sacītu, tā ir simtpunkti jūsu lieta, bet pat cik jūs nesat sevī Dievu līdzību, nu tagad es izmantošu valodas gājienas, tāpēc mēs varam saprast, ka jā, ļoti daudzos gadījumos šī sirds balss jūs vada, bet es saglabāju savu racionalitāti un es saku, klausiet savai sirds balsī, tā jūs visvairāk laba savā dzīvē varēsiet piedzīvot, bet ja kādreiz tā jūsu sirds balss jums saka ļoti dīvainas lietas, tad gan tomēr pārunājiet to ar kādu vai salīdziniet ar to, kas ir rakstīts Bībelē, jo jūs zināt, ka būtībā tā ir jūsu iekšējā pasaule. Ja? Tātad vēlreiz, tu atzīsti fenomenu, tu novērtē viņu, bet tu viņu nepadari par to, kas viņš nav, bet tu mēģini atrast veidu, kā saprast, kā salīt kopā to, kas ir sadalījies modernismu ietvarā. Vai nu tas ir Dieva balss, vai nu tā ir tava balss. Vai tiešām šis sadalījums ir tik precīzs? Tas ir tas jautājums. Bet palieciet uz stabilām kājām. Un tajā pašā laikā ticiet savai sirds balsī. Tā daudzajā ziņā ir tā balss, kas ir arī Kristus balss mūsos. Tā kā tur ir tāds, šis jūs piemērs, tas ir ļoti labs piemērs. Jūs teiksiet, jā, bet daudz neskaidri jautājumi. Jā. Tas ir tas jāds. Tas ir tas tāds. Es nesaku ļoti viegli. Es nesaku ļoti viegli, jo tas ir kaut kas, ko mēs meklējam. Racionalitāte ir skaidra. Preracionālais skatījums, ka viss, kas manā sirdī ienāk, ir Dievs, arī ir skaidrs. Bet mēģināt šīs divas lietas salikt kopā, tur mēs bieži vien esam uz nedrošu pamata. Un tas ir tāpēc, draugi, ka tas ir mūsu izaicinājums. Tas ir mūsu laikmet izaicinājums, kā šīs lietas salikt kopā. Jā. Jā, paldies. Šis ir jautājums, uz ko es, protams, neatbildēju gandrīz vispār. Bet man atbild būtu sakojoši atkal. Es sacītu tā, preracionālais skats būtu, ka tas, ka Kristus saka, es esmu patiesība, ceļš, patiesība un dzīvība, nozīmē, ka viņš ir ceļš, patiesība un dzīvība, tas ir skaidrs, un tas nozīmē, ka viss cits nav. Patiesība nav dzīvība, nav ceļš. Jēzus ir vienīgais ceļš. Un mēs varētu izvilkt vēl arī no apustuļu darbu grāmatas un no apustuļu Pāvila vēstulēm citātus, ka viņš ir vienīgais ceļš. Un mēs sacītu tā, nu visi cilvēki vienkārši jāpadara par kristiešiem. Aizmirstiet par tām citām reliģijām. Viņas vienkārši ir kaut kādā tumsā un ļaunumā. Mums vienkārši visas cilvēks ir jāpiespiež pateikt maģiskā frāze, Kristus ir mans kungs. Tur vislabāk, tad citu draugu palīdz nauda. nu, tas tā. Bet mēs pasakam šo frāzi, un mēs sakam, mēs esam tagad izglābuši cilvēku. Tas, protams, ir mūsu ļoti specifiskas interpretācijas par lietām. Racionālists teiktu, nevienai reliģijai nav taisnība. Reliģijas vispār ir kaut kādi murgi. Īstenībā cilvēki nezināja, kā pērkons darbojās, tāpēc pielūdz pērkona tēvu. Tas ir arī viss. Mēs zinām. Bet 21. Gadsimts mums sacītu, esam uzmanīgi ar šīm lietām. Ja Kristus saka, es esmu patiesība, ceļš un dzīvība, vai, piemēram, kaut vai paliksim pie šīs patiesības, es esmu patiesība, tad es sacītu to, ka tas nozīmē vienu vienkāršu lietu. Ja viņš ir patiesība, tad mums nav jābaidās no patiesības, nekur, kur vien mēs patiesību ieraugam un atrodam. Ja? Visur tur, kur mēs atrodam patiesību, mēs atrodam Kristus klātbūtni. Mēs atrodam to, ko mēs meklējam caur Kristu. Kristus priekš mums ir durvis uz šo ceļu.
Bet tas nenozīmē, ka visi pārējie cilvēki būtu kaut kādā ziņā pilnīgi apdalīti un mēs būtu tie izredzēti. Tāpēc 21. Gadsimtā jums ir pilnīgi taisnība. Mums ir jāpārstājas, domāju, cerēt un domāt, ka visu pasauli būs kristīgi cilvēki, ir sevišķi mūsu versijā. Jo, zinat, galvenais ekumēnesma kustības aizstājies bija misionāri. Tāpēc, ka misionāri aizbrauc uz Gvinēju vai kur nu viņi tur, Jaungvinēju, teiksim, tur aizbrauc uz vienu salu. Vispār kartē īsti nav atzīmēta, jā, kaut kāda sala. Aizbrauc misionāri, zin kā, tur cilvēks aziedojuši naudiņu, viņš tagad pestīs tos mežoņus un rādīs viņiem ceļu. Un viņš tagad aizbrauc uz turienu, zin, kas viņus tur sagaida? Tur sagaida viens jezuīts. Kurš tur jau uzcēlas baznīcas un jau sen visu smēģina jau. Un tur sagaida viens presbiteriāns tev priekšā, kurš arī savukārt to jezuītu mēģina tur apkarot un teikt, ka tie nu viss tur nav kārtībā. Un tu esi atbraucis un tev akal viņi jāmēģina pa savējiem padarīt. Un tas bija tas interesantais. Saprotat, mēs nevaram vienoties par patiesības izpratni par kristietības iekšienē. Tāpēc, es sacīju, 21. Gadsimts mūs ir ļoti satuvinājis. Un mums ir jāmācās runāt vienā citā līmenī atkal. Ja? Un šeit atkal tas moments. Mēs esam izveidojuši racionāli nevainojamas sistēmas. Nekad neiedomājieties, draugi, ka, piemēram, islams ir racionāli vājāks kā kristietība. Lasiet augstākā līmeņa tekstus, jūs redzēsiet, ka tur ir izstrādātas sistēmas. Tās ir tik elegantas, viņas ir tik pašpietiekamas. Respektīvi, nav tas stāsts. Un līdz ar to te ir tā problēma. Mēs varam to savu ideoloģiju bīdīt līdz ārprātam. Tur jau ir tā problēma, ka viens pārliecināts komunists, nu, viņš vienmēr atradīs arguments, ka tomēr viņam ir taisnība. Bet ko darīt tajā brīdī, kad tur pretī ir tikpat pārliecināts kaut kāds cits? Un te mēs saprotam, ka te mums nepalīdzēs racionalitāte. Tādā nozīmē, ka mēs tagad piespiedīsim otru domāt tā kā es. Un viņš teiks, jā. Tavs teksts ir labāks. Viņš būs vienkārši saguris tajā brīdī varbūt un nāks cits vietā. Bet tas, kas mums ir tā iespēja, mums saprast, jā, ok, racionāli mums visiem ir baigi argumenti, bet mēs visi esam cilvēki. Un kaut kādā līmenī mēs visi meklējam vienu to pašu. Un tāpēc es teiktu, ko esmu jau teicis citos kontekstos, manuprāt, šodien būt kristietim galvenokārt nozīmē, koncentrēties nevis tik daudz pat uz tām atbildēm, kā uz jautājumiem. Ir sevišķi, man ir runa par citiem, citu cicību cilvēkiem. Es saku, tas, kas man vieno ar tevi, ir, ka es meklēju gandrīz to pašu, ko tu. Un tas mūs vieno, šie jautājumi. Ja mēs varam sadzirdēt kopīgos jautājumus, mēs esam vienā pusē. Un tad mēs saprotam, ka katram mums ir dota privilēģija tos jautājumus dažādi atbildēt. Bet tie jautājumi mūs vieno, tā cilvēcība mūs vieno, tās mūsu kopīgās pieredzes mūs vieno. Ja? Tā kā patiesība, kā tāda, kas ir klātesoša visdažādākajos pasaules uzskatos. Bet tas nenozīmē akal, tas nenozīmē, ka es neesmu kristietis. Tas nenozīmē, ka es vairs neticu Kristum. Daži teikt, ka tas tieši to nozīmē. Bet nē, tas to nenozīmē. Es viņam ticu 100%. Bet es ticu arī, ka daudz citu cilvēku kaut ko saprot. Visi saguruši, bet varbūt vēl kaut kas par tēmu. Lūdzu, lūdzu. Vēl iespēja. Visādas tādas lietas bijušas. Ļoti maz. Ja. Zin, kāpēc? Tāpēc, ka luterāņi nāca no universitāšu vidas. Ja. Iespējams, ka Dievs selektē tādā veidā cilvēks. Ja. Viņš saka, ja jums ir augstākā izglītība, tad es jums brīnums nedošu. Jums pietiek ar augstāku izglītību. Nē, nē, joks. Bet tā pamata ideja ir tāda, ka tiešām luterāņiem tas ir viši mazāk, tāpēc, ka arī pēc visas mūsu kopējās, teiksim, visu mūsu kopējās izpratnes par lietām, un tas bija Luteram ļoti raksturīgi, viņš teica, cik ļoti ātri mēs aizraujamies ar to, kas mūsu
dabiskajai cilvēcībai ir tas intuitīvi saprotamais. Ja? Mēs visi, teiksim, tiem brīnumiem ļoti ātri noticam. Un tāpēc luterāņi, ja es nepavēltu pieminēju šo universitāšu vidi, luterāņi vienmēr ir bijuši pilsētnieki, nu tad, kad viņi bija sākumā. Tad bija pilsētnieku kustība, tā bija rakstošo, lasošo cilvēku kustība. Tobrīd Gutenbergs knap bija izgudrojis savu iespiedu presi, bet tieši caur to luterisms izplatījās. Ja? Tātad tie bija savu laikmet inteliģentie cilvēki un, es negribu teikt, ka nebija citi inteliģenti, bet nu, Un šajā vidē tā bija ļoti liela piesardzība pret visiem šiem te brīnumiem. Jo, redziet, tie brīnumi, kas ir ar viņiem? Viņiem neko tu nevar ar viņiem īsti izdarīt. Respektīvi, nu kā, nu, tā ideja apmēram tāda. Man teica, ka toreiz tam bija tā. Vai ne? Bet par cik tas ir brīnums? Līdz ar to tas nav atkārtojams, un tas vienkārši paliek tāds fakts. Un tāpēc Luters toreiz teica, viņš atrada to atbildi, ka viņš teica, mēs turēsimies pie svēto rakstu liecības, mēs turēsimies pie mūsu kristīgās tradīcijas. Ja. Bet, protams, arī luterāņu vidū dažādi stāsti ir izplatīti, es negribu to noliekt, bet tādi nu, svētie tādā veidā nav, tāpēc, ka mēs tādā veidā tās lietas neredzam. Grūti? Baigi grūti, es jūtu, ai, šausmas. Esi jūs nomocījis, mīļie draugi. Bet būs labi.